dzīves tēvs, un tu gribi svētības, tad izeju laukā no meliem. Es nevaru. Kāpēc nevaru? Bail. Bail. Bet dievārdē teikts, no sākuma bail, Daigis Dainis, bet pēc tam? No sātana nav bail, bet, jā, bet no dieva ir tā kā, jā, bail. No, no dieva vajadzētu bīties, bet nebaidīties. Ja? Un tās ir citāds, tas ir savādāks sajūts, tas ir savādāka attieksme, ja? Tas Tāpēc, ka, ja tu bīsties, tu vienkārši tu ievēro, tu saproti, tev ir bail to pieņemt, tā ka, nu, tev ir, varbūt, tu nevari to piepildīt, no vienas puses tādas bāles varētu būt, ja? Ko tas Dievs prasa no tevis, ja? Bet no otras puses tu saproti, ka tas ir labs, ko viņš tev iesaka, tas ir labi, bet tev ir bailes tā kā to izdarīt, ja? No otras puses tu bīsties arī to nedarīt. Tāpēc, ka tu bīsties pazaudēt attiecības ar tēvu, tu bīsties pazaudēt debesu valstību, vai patiešām ir vērts pazaudēt mūžību, dēļ kaut kāda mirkļa vājuma. Nu, ja tā padomā, ne? Jo vēlas mums visu laiku runā, viņš nāk visu laiku, kā viņš mūs paņem, kā viņš par mums valda. Viņš visu laiku mums melo, un viņš neapklust. Viņš pat Jēzum nāca klāt un solīja visādas lietas, kas faktiski... Nu, arī bija savu veidu meli. Ja? Viņš pat Dievu vārdu centās izmantot. Un tur ir teikts, ka tūkstnesī, kad viņš tikās ar Jēzus, tikās ar svēto, ar velnu, tad tur ir tāds teikums beigās, un velns viņu atstāja uz laiku tikai, līdz nākamai reizei. Saprot? Un nedomā, ka tu un es, ka mums, nu tagad, jā, viņš velnu uzvarēja. Tā ir patiesība, bet viņš vēl uzvarēja un parādīja un atdeva šo uzvaru mums. Un mēs varam uzvarēt viņu. Mēs varam vienu dienu pieņemt lēmumu un nemelot. Kas ar mani? Kas pieņems tādu lēmumu? Es pieņēmu vienreiz tādu lēmumu. Es nesaku, kad, kādreiz, zini, tur ir tāda interesanta lieta, ka tev svētais gars vada, ko es esmu novērojis. Tie nav tā kā meli, bet zini, ko saka par ebrejiem, ja? Tā kā viltīgi, ja? Bet zini, man ir bijis dzīvē, kad es saku svētais gars, es negribu melot. Un tad es esmu lūgusi. Nu, lūdzu, vai nu, lai man neprasa, izdara tā, lai man neprasa. Nu, bet ja nu prasīs, nu, kā saka, nu, es lūdzu Dievs, tad tas kauss iet man garā. Lai man nav jāsaka tā patiesība, jo man ir bāja. Nu, teikt. Bet ja tu neko neizdarīsi, un ja patiešām man jautās, es saņemšu dūšu, un es pateikšu patiesību. Un man ir bijis dažādi šie varianti. Man ir bijis gan, ka man aiziet garām tas kaus, un es ļoti priecājos, kas var palikt klusējot, ja? Ka man tas nav jāsaka. Bet bieži vien kā cits kaut kur, kaut kam citam, es skatos, ka cits kaut ko tomēr izdarīt. Dievs neatstāja to bez, tā kā, nu, tā kā viņš to patiesību vēl kaukšā. Un, bet dažkārt ir tā, kad Man ir jāpasaka. Man ir jāpasaka, un nekur nevar dēties. Un tajā brīdī, kad tu saki, tev liekas, ka tas tā kā smagi būs tādas sekas tev jau galvā. Nu, vēlns dot tās savas domas. Nu, būs tā un šitā, un tagad vispār nekā nebūs, ja? Bet tu esi sadūšojies, tu nopūties, un tu, nu, tu saki, nu, tu esi absolūts Dievam, tev jāizvēlas. Vai nu tu pakļaujies šai pasaulei, nu, šīm ietekmēm, vai tu pakļaujies tam, ka tu esi vakar pateicis Dievam, es patiešām, nu, Es mainos. Un es nemelošu vairāk. Vai ne? Un man tā bija ar manu kādu radinieku, kādu cilvēku, kur es par ļoti mīlēju un mīlu. Un šis cilvēks arī bija Jēzu Kristu. Un vienu dienu, zinat, kā atnāk? Atnākam un la, visu kaut ko runājam. Un sākās tur sarunas. Un kaut kas par slimībām, kaut kas par dakteriem. Un tagad pēkšņi pāriet Runa aiziet par mūsu dakteru princi. Mums ir viens par dakteru princis, viņš ir katolis, brālis Jēzu Kristu, svaidīts katolis. Tagad ap viņu tur iet runā. Viņš tāds un šāds, un faktiski šī kristiete runāja līdzi tam, ko pasaule runā, saprot? La. Un to viņi darīja manā mājā. Manā mājā man ir vara. Un es pateicu tā, es tevi ļoti mīlu, bet zini, ja tu neapklusīsi, tad tur ir durvis. Tur ir durvis. Es negribu klausīties šo
grēka plūdus šitos, ja? Man nav tiesības tiesāt, kā viņš strādā, kā viņš nestrādā, kas tur kā ir bijis. Nē, es zinu un ne man tas interesē. Es zinu, ka viņš ir mans brālis Jēzu Kristu un katrs uz šīs pasaules kļūdās. Pat, ja viņš ir kļūdies, man nav tiesības viņa nu, tiesāt. Un es negribu, ka to dar manā mājā, jo man būs tagad, es klausos, un ja es tagad tev neapstādināšu, tad man būs jānožēlo grēki, man jau ir jānožēlo, tu jau sāki jau to. Šos mēslus manā mājā mēs ārā tagad. Un cilvēks apvainojās, palika sarkens aiz dusmām, aizgāja aizcērt to durvis. Protams, ka man, man arī zini, bija tā, ka, nu, bet es jūtu, ka Svētais Gars saka, nedrīkst to atļaut. Nedrīkst. Un viss palika tik klus. Daudziem varbūt bijuši tādi gadījumi, ka tavā mājā tas notiek. Bet es tev šodien saku, un šodien es tev pateikšu, šodien runās Svētais Gars ar mani. Apstādini to. Apstādini ļaunas runas. Tu nevari tiesāt. Pat ja tā ir. Pat ja tā ir. Jā, nu var konstatēt, bet netiesā. Nevajag stundām par to runāt. Jā? Un zinat, kas notika? Pagāja viena diena, klusums, es pārdzīvoju, protams. Es domāju, nu viss sāra attiecības sāra pagalam. Bet es domāju, bet es tomēr izpatiku Dievam, es nemeloju. Es pateicu to, kā ir. Un es negāju līdz tam. Es nevaru iet līdz. Cilvēks iet uz zeli, un es arī līdz. Un mīļām ir laba, es iešu līdz tagad. Nu tā ir viņa izvēle, man ir sava izvēle. Neko, tikko es tā būtu nodomājusi. Klāvēns pie durvīm, nāk šis pats cilvēks un saka tā. Paldies tev, Inés, ka tu man vakar apstādināji. Es aizgāju mājās, es lūdzu Dievu, es biju ļoti dusmīgi, bet pēc tam man Svētais Gars apskaidroja. Bet tas viņš patiešām to nedrīkst. Tas viņš nav pareizi, ko es daru. Es pati ieju lāstā. Un beigās sanāca viss labi, saprot? Beigās sanāca, beigās bija tā, ka ne tikai savu dvēseli glābu no šīs šmucas, ja? Bet es vēl izglābu ar savu drosmi arī viņu vēl. Un viņš saka, viss, es vairāk tā nekad nedarīšu. Es centīšos nekad neiet šiem runām līdzi. Ja? Par gudrību. Atverāmies 9. Salmu pamācību. Es vakar tur kuldīgā par to runāju, šodien arī nedaudz atgādināšu to. Halleluja, es tev pateicu, Svētais Gars, ka tu mums esi šeit atstāts, lai mūs palīdzētu, lai mūs mācītu, iedrošinātu, mierinātu. Jēzus vārdā, mēs tev lūdzam šodien, dod mums savu gudrību, tu esi gudrība, tu esi gudrība no debesiem, kas mums arī ir vajadzīga. Ne šīs pasaules gudrība, mēs tev lūdzam, bet šo gudrību no debesiem. Tāpēc Svētais Gars māci mums tev šo vārdu, kas mums ir dots. Devītā salma pamācība. Un es pat viņu sākšu lasīt. No kura panta? Sākam ar 4. Kas neēga, lai pošas šurp, to saka gudrība. Un neprātīgajam viņa saka, nāciet, ēdiet no manas maizes un dzeriet vīnu, ko es esmu ielējusi. Atmetiet neprāta rīcību, tad jūs dzīvosit un ejiet pa atziņas un prāta ceļu. Atziņas un prāta ceļu. Lai gan ir rakstīts arī, ka atziņa vien, un tā zināšanas kaut kāds viņas arī var pacelt tā tevi, ka tu paliec slepnis un atkal tu zaudē Dievu ceļu. Ja? Kādus padomus dod gudrību? Kas brīdina izsmējēju, tas uzkrāja sev kaunu. Varbūt kādam šodien tas ir vajadzīgs, tev kāds izsmējies ir. Un kas bezdievīgo soda, tam būs jāsaņem izsmieklis. Nesodi izsmējēju, viņš tevi ienīst, nosodi un pārmāci prātīgo, un viņš tevi mīlēs. Tā ir arī Dieva vārdu, tas, kas viņu atmet, kam nepatīk, kas izsmējās un apņirgā Dieva vārdu, vai nebeigās nemaz tik labi viņam neiet. Godīgi sakot, jā? Ja? Dieva vārds arī domāts prātīgajiem, prātīgie, kuri izmanto to.
Dodi saprātīgiem, tad viņš kļūs savās atziņās vēl dziļāks. Pārmāci taisnīgo, tad viņš vēl vairāk pieņemsies mācībā. Tāpēc es šodien visus taisnīgos mācu, lai viņi pieņemtos mācībā, kļūtu vēl gudrāki. Jūs esat jau gudri, bet Dievs šodien grib darīt vēl gudrākus. Jūs pasakat, es esmu gudrs, un es būšu vēl gudrāks. Un Bībele māca tikai gudrību, un no debesīm nāk tikai gudrība, un no debesīm nāk tikai mīlestība. Un Dievs ir labs, vienmēr labs. Amen, tas ir vismaz dievnamā jāatkārto. Vienmēr labs viņš ir. Un tāpēc šī mācība ir laba. Šī mācība ir tavai dvēselē, un manai dvēselē ir laba. Desnē pantē ir teikt tādi, tas bija tāds ievadiņš, ko es lasīju, bet tagad paši galvenie vārdi. Gudrības sākums ir tā kunga bijāšana, un izprast, kas svēts, tā ir atzīšana. Citā tulkojuma ir nedaudz savādāk. Principā tur bija teikts tā, ka tā atzīšana ir dziļa prāta darbība. Sarkanajās bībelēs tās, ko nomarīgs atvēt, tur ir savādāk rakstīts, ja? Tev ir, ja tā? Jā, tur ir tā. Mēs vakarai kuldīgā skatījums, ka ir dažādi tulkojumi, bet tā ir dziļa prāta darbība. Svētais gars ir saistīts ar mūsu prātu. Viņš grib mūsu prātu mācīt. Tad, kad mēs mācāmies no miesas, mēs ejam strupceļā, un tā gudrība ved uz nāvi. Bet debesu gudrība, kas nāk no gara, tā mūs ved uz dzīvību. Un tad viņš saka, gudrības sākums, pats sākums, ir tā kunga bijāšana. Un izprast, ka svēts tā ir atzīšana, tā ir dziļa prāta darbība. Pirmām kārtām šī bijāšana. Tas ir vispār, ka tu pievērsies šai Dieva gudrībai. Kad tu saki, Dievs ir labs, Dievs man dod tikai labo, un es tagad meklēšu padomu pie Dieva, nevis kur citur, pa priekšu pie Dieva meklēšu. Jautājums, kur tu vispār, es nesaku, ka pasaulē vispār nav gudrības. Pasaulē ir gudrība. Bet jautājums, kur tu vispirms noliec savā dzīvē. Tātad, jo caur mani, nu to saka gudrība, tavu dzīves dienu daudzums pieaugs. Tu gribi ilgāk dzīvot. Tev patīk šī pasaule. Tev nav depresija galīgi, ka tu negribi dzīvot. Nu, tu šorīt biji ārā, vai tad nav skaists laiks? Ko? Vai nav skaisti koki? Vai nav skaisti putni? Skaisti nedzied ko? Mēs esam īpašā zonā dzīvēm, kur ir 4 gada laiki. Mēs reizēm priecājums, vai cik labi tur Āfrikā, tur tikai silts. Bet, kad es tā padomāju, reizēm es ilgojos pēc sniega. Tev nav tā? Es domāju, ka mēs krāšņā vidē dzīvojam, vai ne? Mēs ir to redzam, ir to. Tātad, jo caur mani tavu dzīves dienu daudzums pieaugs, un lielāks kļūs tavu dzīves gadu skaits, nu kuram tad tas nepatīk, ko? Nu, tagad nodzīvot to dzīvi tādu sulīgu, vai ne? Ja tu esi prātīgs, tad tu esi paša labā prātīgs. Ja tu esi izsmējējis, tad tu to viens pats arī cietīsi. Tava izvēle. Būt prātīgam vai neprātīgam, tas ir tavās rokās. Tas ir mūsu rokās, šī izvēle ir mūsu rokās. Dievs saka, ir šitā un ir tā, viņš neslēp. Ir tā un ir tā. Un viņš nesaka, tagad tu izvēlsies tikai mani gudrību. Nē, cilvēks var izvēlties, ko viņš grib. Cilvēks var zināt pareizo, bet iet pa nepareizo. Un vispār mums tā ir vieglāk. Vispār mums ir vieglāk iet pa to ceļu, kas ir nepareizs, un pašiem apzināties, un pašiem teikt, ārprāts, to, ko es gribu, to es nevaru izdarīt, un ko es negribu, to es daru. Un kur tā ir rakstīts? Bībelē. Un kad cilvēks tā jūtas, tad ir Bībelē teicis, ka viņš ir velna vadīts. Ja? Jo īstā tava šī patiesā griba ir nospiest. Ja? Nu, es neticu, ka kāds cilvēks grib būt dzērājs. Nu, es neticu. Ka kāds grib būt narkomāns. Nu, es nezinu, ka tāds cilvēks varētu būt. Viņš to dara, bet viņš negribētu tāds būt. Bet viņš dara to. Ja? Tad mūsu rokās vispirmām kārtām ir šī izvēle. Mūsu lēmumiem ir ļoti liels spēks. Es vakar dzirdēju vienu liecību. Teiksim, man bija grūti atbrīvoties no pīpēšanas. Es pati nevarēju. Es izmocies, nevarēju, pēc tam Dievs man baznīca atbrīvoja. Jo tur kaut kā es to lēmumu pieņēmu, un man liekam gars nāca palīga, un es arī pieņēmu šo lēmumu, viņš man kaut ko izdarīja manī. Tāda, kad es beigās, nu, es biju brīva un viss vienā dienā, vienā
nezinu, cik ilgā laikā tas notika, bet otrā dienā es sapratu, ka es nesmēķēju. Bet viens cilvēks man saka tā, ka viņa ar vīru, viņa bija vismēķējuši, nezinu, cik tur šā un tā, kaut kā tur 17 gadi kopā laikam būs viņai bijis. Saka, vienu dienu viņa ar vīru pieņēma lēmumu, ka vairāk viņa nesmēķēs un vairāk viņa nedzers. Un viņa nebija tāda īpaši ticīga kaut kā cilvēka, nu tā. Bet acīm redzot, tā viņu gribēšana bija ļoti liela tā nedarīt. Nu, kaut kāda motivācija tām bija, es nezinu, jā. Viņa saka, un mums kaut kā izdevās, viņa saka, jā, vēl šodien. Nu, tātad, bet ir, kad mūsu gribē vajag nākt palīgāt garam. Man, es nevarēju, mana miesa bija pakļauta jau tik daudz tam visam, kad es nespēju pieņemt šo lēmu. It kā es gribēju, bet es tā kā nevarēju. Man vajadzēja šo gudrību, man vajadzēja šo gudrību no augšanas, man vajadzēja šo palīdzību, lai šo lēmumu pieņemt. Jo gudrība, tas faktiski ir šis gars nes šo gudrību. Tā ir tā gara gudrība, kas mums atnāk, kas mums ir dota no Dieva. Tāpēc Jēzus nomira, viņš zināja, ka lai mēs uz šīs pasaules uzvarētu kārdinājumu, jo vēlns ir šo laiku kārdinu darīt otrādi. Vēlns ir, sātans pēc savas definīcijas, ir Dieva pretinieks. Ko viņš dara? Viņš visu laiku aicina darīt otrādi. Visu laiku darīt otrādi. Jo viņš visu laiku grib par mums pasmieties, ka mēs esam galīgi stūbi, ka mēs taču zinām Dievu vārdu un daram otrādi. Ja? Bet viņš mēģina visu laiku mums novest no ceļa. Un cilvēks apstākļu spiests, nu kā, spiediens, jā, ja, viņš nav piespiests, viņš ir spiediens, bet viņš var izvēlēties tomēr. Bet viņš tomēr iet to nepareizot ceļu, vai ne? Tad šeit ir nākam, tālāk, 13. Bet neprātība, kas ir neprātība? Tas bija par prātību un gudrību pirms tam bija. Ka gudrības sākums ir Dieva bijāšana. Un izprast, kas ir svēts, kas ne. Ieiet tajā svētumā, gribēt tur ieiet, būt citādākā. Bet neprātība ir muļķīga, trakulīga sieva, kas ārkārtīgi naska uz terzēšanu un tomēr neko nezina. Un tas ir tas stāsts, kas notika manā mājā. Saprat? Tā bija tā trakulīgā sieva, kas ļoti gribēja terzēt, pati nezina par ko, runā to, ko citi runā. Un tā nebija pat, un mēs zinām, tā ir patiesība, vai ne, bet tā, tieši tas ir, kad es šito izlasīju, tad man, nu, pilnīgas asociācijas ar to dienu, ar to momentu. Tā sēd goda krēslā sava nama durvis augšā pilsētā, lai aicinātu pie sevis visus, kas iet garām un ievēro, kādus visus, kas iet garām, un kas pareizi savu ceļu staigā. Viņa grib ievilkt tiešai savos tīklos arī tos, kas pareizi staigā. Saprot? Tā nav, kad es tagad pieņēmu lēmumu, nebūs aicinājums atkal. Tev noteikti pieņēmas lēmumu nesmēķēt, nedzēt tev kaut ko, tev noteikti atnāks vislabākais draugs, kā arī man bija. Trīs dienas pēc tam man atnāk vislabākais draugs un saka tā, Jūnes, nu beidz ākstīties, tagad mēs visu laiku kopā pīvē, nu beidz, iedzersim kafi, nu paskatīs kāds man cigaretes, importi kaut kāds īpašas, tu. Un tu pēc vecā paradu un tu vari paņemt. Jā. Tu var sākt, tev atnesīs kaut kādu īpašu vīnu, īpašu kaut kādu lietu. Nu, tu domā, nē, nu es jau tā, nu tas jau nav tāds prasis, nu tā, nu es tā bišķīti, nu tā, nu tā bišķīti, nu tā. Ilva, te mums bija uzvedums skaisti uztaisījusi bišķiņi, saucās bišķiņi. Ar to bišķiņi var ar piķi, var visu lielu meduspodu sabojāt, vai ne? Un tas pats. Bet viņa ķēra to, kas arī pareizi staigā. Visu laiku tu esi uz mērķa. Kas ir neprātīgs, lai nāk šurp, viņa saka. Un īstam nejēgam tā saka, zākts ūdens ir salts. Vai tad mēs esam lasījuši tāds kaut kur pat avīzēs un žurnālos, a? Nu, tā kā teicien, tā kā tādu, nu ir tāds, es esmu lasījuši tur. Un slepenībā ēstā maize garšo lieliski, es pat es dzirdēju, ja kādu tur istaps augu vai kaut kādu puķi, tā kā paņem pa kluso viņa labāk augtu. Tā ir neprātības gudrība. Saprot? Tev jāsaprot. Tā ir neprātīga gudrība. Tā ir šī neprātība, kas runā pati, ko nezinu, tas ir vēlna darbs, tie dzīvi meli. Ja? Un te ir teiks, uz kādiem cilvēkiem viņš to saka, ja? Un tad tālāk teica, bet viņš nezina, šāds cilvēks, es to klausās un dara, bet viņš nezina, ka tur mājo mirušie un viņu viesi
tumšajā bedrē. Tāda gudrība ved uz bedri, saproti? Tāda gudrība ved uz tumsu, tā jau ir tumsa. To runā Salamans, kurš prasīja Dievam gudrību. Viņš bija ķēniņš. Viņš varēja iedomāties, ka viņš izgudrākais. Bet viņš saprata, ka viņš pats valsti vadīt neprot. Viņš ir tur ielikts, viņš neprot. Un es tev pateikšu, ja tu esi Dieva dēls, Dieva meita, ja tu iesi svētā gara vadība, tu iesi kaut kādās lietās iekšā, kaut kādās gudrībās, kaut kādās riskantās vietās, kur Dievs tev aicinās, un tu domās, ar kungs, es to nemāku, bet svētais gars tev ved, un tu tomēr ļausies tam, pienāks moments, ka tev arī tāpat tās būs, ka tu būsi tajā statusā, amatā vai kaut kādā vietā, un tu teiksi, bet es taču nemāku, kur tu man esi ieveic tagad, Dievs? Un tev nāksies prasīt gudrības svētajām garām. Tieši tāpat tās, ka Salmats prasīja, Dievs, dod man gudrību. A gudrība, tā ir svētā gara vadība. Tā ir svētā gara vadība. Tuksnesī, kad cilvēki staigē to 40 gadus, ja? Kāpēc viņi nevarēja iziet ārā no tā tuksneša nekā? Ja? Viņu svēta gars tur bija, bet viņi taču negribēja klausīties. Viņu visu laiku kurnēja. Visu laiku, lūk, šitā būtu neprātīgi tērzēja, neprātīgi aprunāja, i to mozu, i visus pakārtē. Viņi nevarēja tikt ārā, viņi nevarēja atrast īsto ceļu, jo bija paši gudrāki, visu laiku bija paši gudrāki. Ko es novēlu mums šodien? Lai svētais gars, ja mums ir tāds riņķis aplis kādam, ja? Lai viņš ved ārā. Un lai svētais gars šodien mums iemāca vismaz gribēt iziet ārā no šīm lietām. Ja ne mēs pavisam varam iziet tā kā, varbūt pat neaptur, varbūt lai mums atnāk saprašana, ka mēs esam tajā aplī, ka mēs ejam pa riņķi un netiekam ārā, ka mēs neejam uz augšu, bet mēs ejam uz riņķi, ja? Ka mēs neejam uz apsautotās zemi, ka varbūt ir divas nedēļas, tas seču tikai divas nedēļas, bet mēs ejam jau nezinu, cik gadus jau kaut kur, ja? Gudrība mums ir dot no augšienas. Gudrība, pirmām kārtām tas, ka tu sāc meklēt vispirms Dievu. Viņa gudrība. Kā meklēt Dievu? Kā tad darīt ar to visu? Kā tas notiek? Pirmām kārtām, kad tu sāksi klausīties, tev nemieras. Pirmkārt, parasti ir nemieras. Vispirms ir nemieras. Ko es parasti saku, ja nemieras cilvēkam, liels nemieras? Sāc klausīties slavēšanas dziesmas. Sāc dziedāt līdzi. Ja tu runā mēlēs, tas ir perfekti. Tāpēc, kad runāšana mēlēs ir svētā gara kristība un zīme tam, ka svētais gars dzīvo tevī. Tādam cilvēkam ir vieglāk uzticēties tam, ka svētais gars runās. Un kad tu dzirdēsi, ka viņš runās, jo viņš ir jau tevi, viņš jau ir izvēlējies draudzību ar tevi, viņš ir tevi. Tas, kurš vēl nerunā mēlēs, tas parasti ir, es kaut kādām, tās ir tāds prāta barjeras, jo šī ir dāvana visiem. Man ir bijis gadījums, kad viena meitene ļoti daudz gadus atpakaļ, es tikko biju kļuvusi pat par kristieti kaut kādā 90, kaut kādā 7. Gads varbūt, 1997. Viņa atbrauca uz tejien ciemos manu radinieku meitene. Un viņa bija, mums bija lūkšana vakars, viņa atnāca uz lūkšanu vakaru, var teikt, mājas, tāda neliela lieta, tur bija tādā mājā, divi stab dzīvoklī. Un viņa pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu, un viņa tūliņās sāka runāt, te pašā dienā runāt mēlēs. Nevajadzēja ne mācību, ne kristību, kaut kādu, ne vēl kaut ko, tas bija notika visu vienā momentā. Ja? Sapcītu, lai Jēzus Kristu tādā šodien Dievs viņu svētī un paglabā, un lai patiešām Dievu gars, varbūt viņai atgādina šīs lietas, un, jo viņa patreiz ir slima. Viņa slima ir ar to nelabo slimību, kas tevi visapkārt plosās vēzi. Un viņa ir ļoti tālu no Dieva pa šiem gadiem aizgājusi. Un es vienkārši lūdzu, lai Dievs viņu ved atpakaļ pie saviem altāriem, jo viņai noteikti ir dziedināšana. Nu, ir iespējami, ir iedot jau, nolikt jau no Dieva, bet tā viņa paņems. Vai viņa meklēs to, vai viņa paņems, vai viņa ies bailēs vai drosmē iet pakaļ tam, tā dziedināšana, ko Dievs ir iedevs savās brūcēs, ko Kristus ir devs. Ja? Mums ir izvēle visu laiku palikt šajā neprātībā un ieiet gudrībā. Palikt neprātībā, iet gudrībā. Un tev vienmēr jāzina, ka tev ir tāds pamudinājums melot, tagad tev ir pamudinājums kāds. Ko vēlns tev ir tuvu klāt? Un viņš saka tā, nāc pie manis. Kā tur bija tā dziesma? Bija tā dziesma latviešiem, nāc pie manis. Vai kā dziesma bija kaut kādā? Nāc pie manis, viņš saka. Nāc atpakaļ pie melu tēvu. Nāc atpakaļ. Kur tu tur pārgudrībā sēdi? Svētais gars, svētais gars.
Nāc atpakaļ. Viši pamelosim. Nu, uzvar būs. Bišķiņ viltība. Lai gan, mēs vakar taisam kūdīgā runājām. Tur bija gudri vārti, mēs par to, ko mēs kūdīgā runājām, runāsim šeit nākamo svētdien. Par to bija vairāk. Bet tur ir interesanti, ka tur ir Dāvids runā par to savā psalmā 34. Par to, ka Dieva bijība un tātad un palīdzība Dieva ir ļoti cieši blakām. Ļoti cieši blakām. Un kas tas par psalmu? Tas ir psalms, ko viņš dzied pēc tam, kad viņš tur vienam tam ķēniņam, viņš, lai viņu tā kā nepaņemtu cietu un lai viņu tur nenogalinātu, viņš izlikās par muļķi. Viņš iztaisījās par muļķi, bet tas viņu paglāba. Tagad, un tālāk viņš runā visu to par tādu gudrību, un viņš runā tur par palīdzību, un viņš aicina visus saukt to, uz to kungu, un viņš saka, ka taisnajiem visiem ir iziešana, un Dievs visiem palīdz, un visās situācijās, ticam tā psalmā ir teikts, bet tajā pašā laikā tur iet runā arī par to, kā tad ieiet tajā gudri, kā tad ieiet tur iekšā, pirmām kārtām viņš saka, tai bijībā, var ieiet tā, ka tu izmet ļaunus vārdus no savas mutes. Izlasi 37. psalmu visu, tur es tur nevaru pateikt. Tur ir viss jāizlasa, principā. Es domāju, ka mēs nākamā sēdienā to vairāk apskatīsim. Izmet vispirms ļaunas runas no savas mutes. Ar to sākas. Viltība atmet. Tad jautājums ir tāds, a, ko tad tu, Dāvīt, nebija viltīgs, ko, ka tu izlikies pa muļķi? A? Un tagad ir tāds strupceļš. Viņš bija viltīgs, vai viņš bija svētā gara vadīts? Kā tad tur bija? Viņš bija melīgs vai svētā gara vadīts? Mēs tur tā kūdīgā palikām tādā neziņā bišķī, tā kā, ja? Bet es pārliecinu, ka tā bija svētā gara vadība, jo man ir gadījies tā. Kad tā svētais gars tev pēkšņi iedod tādu, un tu saproti, ka tas nāk no gara, ka tas nav no tevis, tas nav no zemes. Tev tādās situācijas viņš izvēd tā cauri, ja, ka tu tā kā neji melo, neji patiesību pasaka. Vot, nu, kaut kā viņš māk tā izvest cauri tev. Ja? Un tāpēc es esmu pārliecināt, kad Jēzus zināja, ka pēc svētais gars ir vajadzīgs mums šeit uz šīs zemes, lai patiešām visu savu dzīvi iziet cauri šiem, jo baušas mēs pilnībā piepildīt nevaram. Svētais gars var palīdzēt mums iziet tam visam cauri, parādīt, ka tas ir mīlestības likums. Ja? Un aiziet līdz dzīves beigām, nepazaudējot Kristu, nepazaudēt šo stipro roku, nepazaudēt šo mīlestību, nepazaudējot mūžīgo dzīvību, jo mēs varam arī atteikties, varam pazaudēt, mēs visu, cilvēks visu, ko var izdarīt, viņš atteikties un viss. Ja? Kā? Nu, es bailēm, atkal es tām pašām bailēm. Ja? Tagad mēs varētu paskatīties 1. Korintiešiem 2. 1. Korintiešiem 2. Nodaļa. Turpināsim. Par garu, par patieso gudrību. Patiesā gudrība šī vieta saucās ar sesto pantiņu sākot. Patiesā gudrība no Dieva gara. Tātad gudrība nāk no gara. Patiesā gudrība nāk no debesīm un nāk no gara. Tāpēc Kristus mirstot, kas ir gājuši pamats seminārus, mēs atceramies, ka ir pestīšanai trīs fāzes. Kāpēc trīs? Tāpēc, ka cilvēks ir trīsdaļīgs. Un katrai daļai ir sava glābšana. Īpaša, ar īpašiem instrumentiem. Un pirmā daļa, pats pirmais, kas notiek, ka cilvēks sākas šis pestīšanas ceļš, viņam glābšanās ceļš, tas ir tas moments, kad mēs iznākam šeit, ka mēs saprotam, es esmu grēcinieks, es dzīvot bez Dieva vairāk negribu, man ir vajadzīgs Dievs, es ticu, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls, un es gribu, lai viņš ir mans dzīves kungs, es gribu, lai viņš ir mans palīgs, viņš ir mans skolotājs, mans padomdevējs, es viņu izvēlos. Un es to atklāt pasaku. Virs zemes, tā lai dzird arī velns un debesis un cilvēki, un es no tā nekaunos. Un tajā brīdī tu kļūsi par Dievu bērnu, ja tu esi Dievu bērns, tad ir rakstīts atkal Dieva vārdā, ka tie, kas ir Dieva bērni, tie, kas ir Dieva bērni, tie ir svētā gara vadīti. Tad sāksies svētā gara vadība. Kas notiek tajā momentā, kad mēs iznākam šeit priekšā un skaitam kopā šo lūkšanu? It kā tu neko neredz, kas notiek. Bet tev lēmums tiek pieņemts. Lēmums.
Un svētais gars uz šo lēmumu drīkst ienākt tavā dzīvē, un viņš ienāk tevi, un viņš paņem tevi kā savu trauku, un viņš sāk dzīvot tevi. Un viņš glāb tavu garu, tā ir pirmā glābšanas fāze, par to atbild tikai un vienīgi Jēzus Kristus, tāpēc bez Jēzus Kristus nav patiesa glābšana, un bez Jēzus Kristus, ticības Jēzum Kristum, nevar būt patiesa glābšana, bez Jēzus Kristus nevar nonākt debesīs, lai cik labs arī cilvēks nebūtu. Cik tu labs arī nebūs, tu nevar nonākt tur. Bez Kristus vadības tu tur nevar aiziet, tāpēc, ka ar labiem darbiem to nevar nopelnīt. Mēs nevaram tik labas darbs izdarīt, lai tur aizietu. Mēs neesam tik pareizi. Ja? Mums ir vajadzīgs Kristus. Viņš mums deva ko? Aiziedams debesīs. Ko viņš atstāja cilvēkiem? Tiem, kas tic viņam. Viņš atstāja savu garu. Tāpēc, kad vispirms, lai glābtu cilvēku, ir jāglāb gars, pēc tam dvēsele un pēc tam miesa. Un mēs zinām pēc pamata mācības, ka pirmais, ko glābi, tas ir gara, un to izdarīja Kristus. Un no tā laika mūsos ir svētais gars. Viņš varbūt nav īpaši lielu vietu aizņēmis. Mums ir jāļauj viņam aizņemt lielāku vietu, jāļauj pieaugt. Vai ne? Bet tu vari arī neļaut, tu vari arī turēt viņu tādu maziņu visu laiku, kas ir, tu nelasīsi Dievu vārdu, tu neskatīsies Dievu kalpojumus, tu nenāks uz lūkšanām, tu neapmeklēs Dievnam, tev ir visādi citādi darbi, un tu dzīvo pasaulē, un tas svētais gars, kas tev ir, viņš ir ļoti maziņš. Un tu viņu vispār, viņš pāri visām tām citām iesīgām tieksmēm, viņš nespēja pārbļaut, viņš arī nebļauj. Viņš ļoti klusi runā, mierīgi, jo tev viņš ir vienkārši jāpieņem. Tātad svēto garu atstāja Kristus, tāpēc, ka tas ir glābšanās sākums, viņš deva šo sākumu, bet nākamo daļu, dvēseli, lai glābtu, mums ir vajadzīgs izmainīt šo te mūsu prātu. Un tad Bībalē ir teikts, ka vecais cilvēks jānovelk, tā kā mētelis, ja? Jāpiepildās ar šo jauno, tam jaunajam jātop vairākam. Un tas ir Kristus prāts mūsos. Tas ir bibliska izpratne par dzīvi, par kā tu rīkosies, kā jādara, kā nav jādara, kas ir pareizs, kas nav pareizs, kas balts, kas melns. Tev mainās saprašana, un tikko mainās saprašana, tu arī savādāk pieņems lēmumus. Ja tu pieņems savādāk lēmumus, tu arī savādāk rīkosies. Un tava dzīve būs pilnīgi citādāk. Bet šo te dvēseli, dvēseli ir jāglāb ļoti ciešā saistībā pašiem ar mums. Tāpēc, kad svētais gars nevar tavā vietā lasīt Bībeli un tavu prātu atjaunot, viņš nevar tavā vietā iet uz dievkalpojumu, viņš var tikai kopā ar tevi atnākt uz dievkalpojumu. Pats viņš ir daļa ite, bet vien daļa dzīvo tur jums. Mums ir jāatnāk uz to, mums pašiem jārūpēs, lai mēs pieaugam. Mums jārūpēs par to, kad mēs nākam uz šejien, kā es jau teicu pagājušajā, tev jāatnāk uz šejien, jāsaka, ir pa ceļam jau, ja tu neesi iepriekš teicis. Dievs, es gribu, lai tu man šodien šeit kaut ko pasaki. Es gribu, lai tu man palīdz atrisināt problēmas. Lai tu man dod kaut kādu jaunu gudrību, es gribu dzīvē kaut kādas izmaiņas. Es negribu visu laiku stāvēt uz vietas. Svētais gars, man vajag šo te gudrību no tevis. Pastāst un parādi man, tad tu sēdi dievkalpojumu un tu skaties tev pilsvalu roku un tu domā tā, viņš runā to, nu tas jātur. Jā, tā bija laba doma, jāpierakst, tā bija laba doma, ja? Tu klausies, viss dievkalpojums nebūs tā, ka tu visu skribelēsi, ja? Nu, tur būs arī tāds, kas tev tā kā neaizcer, un tas ir tas, ka tev svētais gars pamudina, viņš izgaismo, tāpat lasīs Bībeli, visi vārdi tev tā kā neliksies svarīgi, bet pēkšņi, šitais jā. Šis ir gudrība. Gudrība, tas ir, gudrības sākums ir kunga bijāšana. Man vispirms jāatzīst, ka Dievs ir pa priekšu. Ar to sāksies gudrība. Tad viņš sāk strādāt. Ja? Tad pie dvēseles glābšanas cilvēks pats ir ļoti svarīga būtne. Tu pats sevi glābi šajā posmā. Un Kristus atnāks atpakaļ, viņš glābs tavu miesu, mirušo. Viņš pats vēl saukšā. Tāda ir šīs trīs fāzes, nezinu, kāpēc man tas bija atkārto, jā, es nebiju domājis to darīt. Nu tā, bet varbūt cilvēki ir aizmirst un piemirst, ko mācījušies seminārus, tad, kad jāmācās semināros, tad tur ir ļoti daudz informācijas un reizēm tev tā paiet kaut kas garām. Tad par gudrību, 2:6, bet pirms tam pat nevis 6, pat 5:4 varam teikt. Mana uzruna un mana sludināšana nenotika pārliecinošos gudrības vārdos. Es tā šorīt lasies, tas tā kā es arī jūtos. Man arī nav tādi īpaši gudrības vārdi.
Bet to saka Pāvils, viņš saka, bet gara un spēka izpāsme. Un es šodien lūdzu Dievu, lai Dievs nāk un palīdz mums kā cilvēkiem sava gara un spēkā saprast, cik viņš ir svarīgs, šis svētais gars. Saprast, cik ļoti svarīgi ir viņu pavadīt kopā laiku. Cik ļoti svarīgi ir prasīt padomu. Zini kā, mēs sakām, nu, jāparunā ar kādu gudru cilvēku. Tas nozīmē, ka tu pats ar sevi parunā, ja? Ja tu nekad tā nesaki, tad mēs vienmēr muļķis. Nepasaki, kas gudrs. Es esmu gudrs, kāpēc? Gudrs gars mīt manī. Parunājies ar sevi. Es, kad strādāju Ventspils reģiona padomu, mēs finansu nodaļā, mums bija tāda grāmatvede gados tāda dāma, un viņa vienmēr, viņai bija tāds, nu, viņai bija labāk saprast, kad viņa skaļi runāja. Un tad viņa mani sauc Ines, un es tāds labs paklausīgs klausītājs, un jo es sēdēju blakām, un es lūdzu mēlēs vienmēr sevi, ja? Es lūdzu, lai viņa ir tā gudrība. Viņa jau to nezināja, ko es daru. Bet viņai patika, ka es atnāku blakām, un ka es klausos, lai gan tur bija lietas, ko es īsti nesapratu, lai gan es tā bieži klausījos, kamēr es arī sāku saprast, un beigās es arī viņu aizvietoju. Es biju galvenā krāmteša vietniece. Man bieži es viņus arī aizvietoju finansu nodā. Un viņai patika skaļi parunāt, viņa saka, jāparunā ar kādu gudru cilvēku. Nu, tā kā mani nosēdnēja blakām, bet es viņa jau zināja, ka es tā kā neesmu gudra tajā grāmatvedībā, tieši es biju ekonomists. Bet, nu, skaļi parunāt. Un es domāju, ka te arī tā gudrība parunā kādreiz. Skaļi, neskaļi, bet parunā, es saku, svētais gars, tu esi mani. Tagad es jau šodien stāstu, tici, ka Bībele ir patiesība. Tici. Tad tici, ka svētais gars ir tevi, ja tu esi iznācis ārā, tu esi teicis vienu dienu, tu esi nācis Jēzus Kristus priekš, un tu esi mans kungs. Viņš ir tevī tad. Tu viņu īsti vēl tā kā nejūti, bet viņš ir tevī. Sāc veidot attiecības. Tu vari būt kopā ar cilvēku simtiem reižu vienā zālē, vienā vietā, pie viena galda un nerunāt, un tu viņu nepazīsi. Tā ir? Tā man Džons, es kādreiz kopā ar amerikānu Džons strādāju, un viņš teica, Ines, es nesaprotu. Jūs braucat te uz pašvaldības semināriem, un kā tu nepazīsi to, tur to vīru? Nē, nu saka, nē, nu zini, viņš ir no tā un tā pagasta, tur kaut kāds pagastvētis, vai vēl kaut kur no Latgales kaut kur. Nu, tā kā zinu, tas tur kaut kāds Jānis kaut kāds ir no Latgales. Nē, nu kā to nepazīt? Ja tu esi trīs reizes bijis vienā seminārā, nu kā? Viņš man ko darīja, man bija jāuztais vizītkartes, viņš man lika vienmēr, ja visiem, kā bija pārtraukums, tā vizītkartes, saka, nu, Ines. Tikai? Man bija jāiet klāt un pēc tam jāsaka, labdien, man sauc Inese, es esmu Ventspils rajona padomes. Kā jūs sauc? Kā jūs strādājat? La. Un tā es ātri iepazinos visiem. Un kur tik es gāju visur? Es vēl šodien tāpat esmu mierīgs un apsēsies blakam un vienalkam paprasīt. Tā es iepazinos, izrādās vienā pasākumā ar ļoti, ļoti bagātu vīru. Es nevaru saprast, kāpēc tie cilvēki visus uz manīm skatās. Jo mēs tur mēs tur divas stundas tur ņēmāmies un smējāmies. Tur jau bildes bērnu rādījām visu. Ejam ārā no tās tāpas, visi uz mums skatās. Un pēc stundas es uzzinu, ka tas ir ļoti bagāts vīrs Latvijā kaut kāds ar sievu bijis. Tas vienkārši. Svētais gars vienkārši ir tev iemāc, ja? Parunājies ar svēto garu. Viņš ir no debesiem, viņš ir no ķēniņa, troņa, bet viņš ir tevi, viņš tev mīl, un tu vari saņemt šo mantojumu. Tas ir tas Kristus mantojums, kas mums pirmām kārtām ir. Tas ir tas dārgums, ko viņš mums atdeva. Viņš atdeva pašu dārgāko, viņš izdvesa. Viņš gribēja atstāt uz šīs zemes šo garu, jo viņš zina, ka bez gara mēs nevaram uzvarēt velnu. Mums ir vajadzīga šie paliecība, ārkārtīgi. Sestais pantiņš. Gudrību arī mēs sludinām, bet pilnīgajiem. Ne šīs pasaules gudrība, ne ar šīs pasaules valdnieku gudrību, kas lemta iznīcībai, bet mēs sludinām Dieva gudrību noslēpumā, apslēpto gudrību, ko Dievs paredzējis no mūžības laikiem, lai mūs celtu godā. To nav atzinis neviens šīs pasaules valdnieks. Jo, ja tie to būtu atzinuši, tad tie nebūtu krustā situši godības kungu. Bet tā ir, kā rakstīts, ko acis nav redzējusi un auss nav dzirdējusi un kas neviena cilvēka sirdī nav nācis, to Dievs ir sagatavojis tiem, kas viņu mīl. Tu mīli Dievu. Tu mīli Dievu. Viņš tevi sagatavis to, ka tava auss nav dzirdējusi. Nekad. To, ko tu nevar iedomāties. Un tu nesi redzējis. Jo cilvēks, kad viņš domā,
Viņš iedomājas, viņš arī redz, vai ne? Nu, mums tāds televizors tiekšē ir. Mēs ik pa laikam kaut ko redzam tur, kad domājam. Es jau teikšu, ka mamma, ko tu domā? Tu redzi. Nu, Edvardam viegli, ka viņam priekšā stāv mamma. Bet, kas jums tā saka? Ja? Mēs domājam ar attēliem. Viņš saka, to, ko tu neesi dzirdējis, un to, ko tu neesi redzējis, viņš saka, viņš ir sagatavojis mums. Viņš ir sagatavojis mums. Tā ir tā debesu gudrība. Tas ir tas, kas nāk caur svēto garu. Te rakstīs tālāk, mums Dievs to ir atklājis ar savu garu, jo gars izdibina visas lietas, arī Dieva dziļumus. Dieva gars mums ir dots no Kristus, atstāts, viņš tāpēc mira, lai mēs šo Dieva dziļumus, lai viņš šos Dieva dziļumus mums atklāt mūsu dzīvē. Un te viņš bieži vien vajag, te pat uz šīs zemes. Ne tikai tas dziļums, ka tu būsi debesīt, ka tu pēkšņi sāk redzēt šīs zelta ielas, un tu redzēsi tur mājvietu, kur Dievs tev ceļ jau. Tā bija šiem seniem latviešiem, kad lasām Lindriķa hroniku, kad tur ir rakstīts, ka viņi tā alka Jēzu, viņi tā nožēloja savus grēkus, viņi tā nožēloja, ka dzīvojuši bez Dieva, un viņi tā tiecās pie viņa. Iedomājies, ka šodien mēs lasām Lindriķa hroniku, Latvijas hronikā, vairāk kā 200 vēstījums, liecības, nu tātad, ja? Jocīgs un mazāk jocīgs un vairāk jocīgs, tur ir, ja? Cilvēki krīt gar zemi, un pusstundu guļ nevar atmodināt. Un beigās viņi, kad atmožas, viņi stāsta, ko viņi redzējuši kaut kādus eņģeļus redzējuši, un vēl kaut ko, nu citur bija, tur bija tādas arī lietas, kad, nu, cilvēks sāk domāt, ka, nu, tie pavisam jocīgi paliek, kas krīt gar zemi, tā kā, ja? Bet tā krišana, kas brīnās, ka kaut kādās vasaras vai draudzēs vai mūsu draudzēs, ka krīt gar zemi cilvēki, viņiem liekas, oj, tas ir kaut kā šausmīgs, kaut kāda ietekme, ja? A letiņa krita gar zemi, ne jau pat ne baznīcās. Viņa toreiz krita gar zemi, tur rakstīts ir laukos un kūtīs, un nezinu, kur viņi tikko sāk par Dievu runāt, un runāties ar Dievu tā, nu tik atslēgšanās bieži vien. Kādā veidā? Svētais gars viņus ieved kaut kur citā fāzē, saprot? Un tas šodien rakstīts tur ir. Tā ka mums arī tas nav nekas tāds jauns. Es domāju, sevišķi latviešu cilvēkiem vispār vajadzētu par to padomāt. Kā caur mums var zemi mainīties, un kā tava ģimene var mainīties, kādas visādas lietas var notikt, labas lietas uz labu visiet. Ja? Tad Dieva dziļumus, gars ir dots, lai atklāt mums Dieva dziļumus, lai parādītu mums priekšā, kur mums jāiet, lai mēs zinātu, kas jādara. Teiksim, man bija pavisam vienkāršā lietā reizēm Dievs palīdz, svētais gars palīdz, ļoti vienkārši. Mēs ar Eduardu nevarējam satikties, puika viņš bija, toreiz nebija telefona. Es lūdzu mēlēs, es tiku svētais gars, lūdzu dod Edgardam saprašanu, kur viņam ir jāiet, es mēģināšu ar mašīnu kaut kur braukt, vadi mani, vadi viņu un vadi manu. Un es sāku braukt pa pilsētu, lēnām, es lūdzu, es mēģinu tā kā no sirds saprast, kur man jābrauc, kaut kur, nu kaut kā, es saprotu, ka es nevaru izdomāt, braukšu tur, man, es nevaru tā braukt, man ir kaut ko jāmēģina visu laiku kaut kam sekot, ko es neredzu. Un es pabraucu pa centru un uzbraucu tieši viņai virsū. Nu, ne virsū, bet nu, saprotiet, ja? Es jau, kāpēc jūs te gājāt? Man tagad interesi, viņi jau nezin, ka es lūdzu. Ja? Beigās tur ir bijis tāds, arī tāds kaut kāds krustums, kur ir bijis tāds doma, vai iet uz turien, vai iet uz turien. Un beigās Edvards teica, ne, vai ejam uz turien. Un nu, viņš tā kā aizved to bariņu tur, ko vajag. Lai satikt uz mani. Ja, kāpēc? Bet es lūdzu, lai Dievs arī viņu vada. Mums ir bijis, ka mēs mežā, savu manu vīru atrodam, mežā Dundags mežos. Kas ir no Dundags? Es zinu, kas Dundags mežs. Nav no Dundags neviens. Nu, bet ir bijuši Dundagi, vai ne? Dundags mežs lielāki meži Latvijā, man liekas. Ja? Un tur atrodam, svētais gars, redz, ka mūsu sanēji bundzinieki izved laukā no Dundags mežiem, vai ne, kad tu sāk lūgt svēto garu pareizi? Tu stāstīji mums vienreiz. Tie arī bija Dundags bieži meži. Tas jau šodien. Bet, nu, manu vīru mēs tur meklējām, tur bija, tas jau bija kaut kāds gads atpakaļ, puiks bija maziņ. Mēs vienkārši iekāpām mašīnā, vecajā žigulītī, mēlēs lūdzām, un vienkārši lūdzām, izmisīgi lūdzām Dievu parādīt. Un stulbi braucām pa mežu. Un uz kuru pusi kāpām ārā lūdzām padomu. Un kaut kā tā kā saprašana atnāca, ka tur, un tu uzticies, tu izmisumā uzticies, jo tu nezini, ko darīt. Un Dievu gars sāka vadīt, kamēr mēs atbraucām tieši uz to vietu, kur viņš bija. Tieši tajā vietā. Ja?
Un tādas vadības te varētu saukt daudz un daudz un diktamies katrs, kas ir mēģinājis to, bet tu vari nemēģināt. Bet tu vari mēģināt, sāc mēģināt, kā tu kaut ko pazaudē, kaut ko tu nevar atrast. Es patreiz mājās, man ir liela lūkšana pie Kristus. Nu, muļķīgi jau tā lūkšana. Princi varētu aiziet uz veikalu nopirkt pulti jaunu televizoram. Mans vīrs, viņam kaut kas no ar atmiņu, viņš kaut kur nolicis pulti televizoram. Un tagad visu laiku iet vien, tikai vien programmu. Un tad mums ir roki jāieslēdz. Mēs ir domājami, no sēdēs, bet es gribu saprast, viņš ne, nu, kur viņš var palikt, nu, kur viņš var nolikt, nu, taču kaut kur ir. Vai ne? Un tagad es lūdzu Dievu katru dienu, svētais gars, lūdzu, parādu, ieved man tajā vietā, kur tā pulcs ir. Nu, kaut kas man jādies, tā kā vēl neesmu tā kā pārāk karsti lūgas, man ir cits lūkšanas, kas ir karstāks, papriekš notiek kaut kas cits. Bet es jau saku, saku, nu, es arī tā esmu prasu, svētais palīdz man. Ja man ir bijis ļoti daudz reizes, ka es nevaru atrast, un kad tikko tu palūdzi, nomierinies, atnāk. Varbūt, ka manam vīram jāskatās šitā programma tagad ir. Nu, ko teikt, vai vispār nav jāskatās, viņš aizmest ieslēgt tagad. Nav tā pulcis, tad viņam negribas celties augšā. Vīrieši reizēm pilīt pie dīvā, nu tā kaut kā, netiek ārā. Nu, lūdz, lūk, tā ir. Tad varēs par Dievu garu. Tad Dieva gars, ja tu gribi izzināt Dieva dziļumus, tu esi īpašs, tu esi viņa bērns. Viņš visiem nedod savu garu. Visi nevar izprast Bībeli, saproti? Ja tu nelūksi Bībeli, ja tu nelūksi svētām garām, tu atklāsmes un gudrības gars, lūdzu, atklāj man vārdu. Tu nesapratīsi neko. Un nevarēs ar pasaules gudrību, ne ar piecām profesoru izglītībām. Nevarēs saprast šo grāmatu, nevarēs. Jo man ir bijis Latvijas universitātes profesors, kas pētī šīs jaunās draudzes, un viņš man prasīja daudz un diekta Ines, bet kā jūs saprotat, kā rīkoties? Es saku, es tev nevaru tā īsti izskārot, tev jākļūst pa kristieti. Jānobaudu. Kā es tev pastāstīju, kā tas ir? Latvijas universitātes profesors. Viņam ļoti interesē. Viņš pa trim stundām dienā ar mums runājas, kāds trīs dienas pa kārtē. Man vēl kaut kur ieraksts palikuši. Kā tik viņš nevarēja saprast, kā mēs, bet es skatos, ka jūs rastat vienu un to pašu rakstvietu, bet rīkojaties citādāk, un viss ir pareizi, kā jūs rīkojaties. Un es zinu, ka kristieši, kas dziļi mīl vārdu un kas lūdzis, ka jūs esat arī mierīgāki, un tāpēc jūs pieņemat pareizāks lēmumus. Viņi domā, ka tāpēc, bet es jau ieeju tajā mierā, tāpēc, ka es ar garu sāku runāt. Tāpēc, ka gars man nomierina, tāpēc es kļūstu mierīgāk. Un gars man dod šos Dieva dziļumus patiesību. Jā, teiksim, man bija, es strādāju Durbas ielā kādreiz, tur, kur tagad ir veikals, tur bija tāda kurnamā bāze, kas ir senie Ventspilnieki, tie zina. Un es tur strādāju. Man Dievs pateica, svētais gars pateica caur vārdu. Tur ir tāds vārds lauzārā, tur sētu, žogu un dēļus izlauz un mūc no šīs vietas. Un kaut kas ir pa kapiem, kaut kas tā kā pa zārkiem, tā kā pa kaut ko tā tur. Es domāju, nu, tas tā alegorijās, tādās alegorijās kaut kas, ja? Bet beigās, kad pagāja laiks, man tā sanāca, kad es tur beigās patiešām tā kā korķis izsprāgu no turienes laukā no tās darba vietas. Pēc mēneša es aizgāju uz darba vietu, un iedomājos, es ieeju kasē, bijušajā kasē, un es, kad ieraudzīju, ka tur tirgo zārkus, man tā rakstvieta izgāja cauri galvai, man sacēlās, nu, viss, kas te tā bišķīta aug uz rokām, mati gandrīz tāda no ilgviļņiem taisni palika. Es domāju, cik, kā tu pateici, nu, pat taisno, reāli. Te pārdod zārkus. Beigās izrādījās, ka tur mafija kaut ko ņēmās. Ar manu raksturu. Es jau no pistolē nebūtu baidījusi. Es būtu gājusi kā tanks tur. Paldies Dievam, kas nebija. Es vairs tur nebija, es nestrādāju tur vairāk. Bet man draudzene tur strādāja. Viņa teica, ka tur patiešām ar pistolēm staigāja. Tur bija ļoti bīstama situācija. Bet Dievs man pateica jārā. Un tie tavs prāts no debesīm priekš tevis. Un šī tev ļoti, ieved ļoti labā darba vietā citā. Strādāju. Brīnišķīgā darba vietā es biju pēc tam. Ja? Man Andrejs pēc tam kaut kā piedzimis bija kaut kā tā tur bija. Ja? Tā kā Dievs grib šos dziļumus mums atklāt, un tā ir viņa gudrība. Un par to es šodien gribu jums stāstīt, iedot šo iedrošinājumu. Tev vajag svēto garu attiecības. Tev vajag piepildīties ar viņu. Sākums, lai tu piepildītos,
Ir vienkārši, tu vienkārši var dziedāt psalmas, tu var dziedāt dziesmas, tu var runāt vārdu, tu vari mēlēs vienkārši lūgt no sākuma, ja? Vienkārši lūgt no mēlēs, tas arī būs. Tātad, kas te vēl ir teikts par gudrību? Tātad, ko acis nav redzējusi, ko auss nav dzirdējusi, viņš var tev parādīt. Neviens nezināja, ka tajā darba vietā būs šādi mafijas uzbrukums tāds, ja? Jo sākās tur viss tā ļoti tā kaut kā zolīdi. Nezināja, ka tas tā beigsies. Tas bija tāds, nu, laiks arī toreiz. Mums Dievs ir to atklājis ar savu garu, jo gars izdibina visas lietas arī Dieva dziļumus. Jo kurš cilvēks zina, kas ir cilvēkā, kā vien cilvēka gars, kas ir viņā. Tāpat arī neviens nespēja izprast to, kas ir Dievā, kā vien Dieva gars. Bet mēs neesam dabūjuši pasaules garu, bet to garu, kas nāk no Dieva, lai, kāpēc nāk no Dieva, kāpēc Kristus atstāja, lai saprastu, ko Dievs mums dāvājas. To mēs nerunājam ar cilvēces gudrības vārdiem, bet ar vārdiem, ko gars māca. Es šodien to pašsaku, es šodien nerunāju cilvēces gudrības vārdiem, es runāju to, ko gars māca. Un gars grib iemācīt mums, lai mēs komunicējam, viņš grib palīdzēt, viņš grib būt skolotājs, viņš grib būt palīgs, viņš grib būt mierinātājs. Mēs nedaram to. Ļoti bieži nedaram. Mēs varam arī tā automātā noteikt, tas kungs vienmēr gans man netilgs nenieka. Bez vispār domas, vispār, nu, blablabla. Mēs varam nodziedāt dziesmu, pilnīgi bez, ja, bez, varam, bez sirds. Tas nav tas, ja. Un tā mēs sakam, kuras Dievs ir, es noskaitīju 55 reizes, noskaitīju 26 psalmu. Kuras Dievs ir, kāpēc viņa atbildu? Bet tu jau skaitīji, tu domāji vispār pa veļas mazgāšanu un veikaliešanu pa starpām. Un tu vispār negaidīji atbildu no viņa, vai ne? Tā nav nekad jums, man ir bijis tā. Man ir bijis, pieši saprat, man domas ir par kaut kādu projām aizgājušas. Ja? Garīgas, tad, ko gars māca, garīgas lietas, garīgi apspriezdami. Miesīgais cilvēks nesatver to, kas nāk no Dieva gara, jo tas viņam ir ģeķība, nu, tūkuma muļķība. Viņš to nevar saprast, jo tas ir garīgi apspriežams. Garīgais cilvēks izdibina visas lietas, bet viņu pašu neviens neizdibina. Jo kas ir atzinis to kunga prātu, lai viņam... Kas ir atzinis tā kunga prātu, lai viņam varētu dot padomu? Bet mums ir Kristus prāts. Ivritā ir tulkojums, bet mums ir Kristus gars. Te teikts prāts. Ivritā ir teikts, Kristus gars ir manī. Un tas man dod šo izprašanu, tas man dod šo iespēju. Tas man atklāja to, kas vēl nav. Pieņemsim, nerunāsim tikai par mani. Tiksim, mums ir bijis, kad mēs te lūdzām par... Aizlūdzām par kādiem cilvēkiem, es kādreiz pieeicinu pie šiem lūkšanām klāt sanitu, un viņa arī bija tā, bija sieviete, kas bija stāvokļa, mēs viņu tur lūdzām, un beigās saka, sanita aizlūdz par viņu, nu, sanita tur tikko bija mamma bijusi tur, viņa aizlūdz par šo cilvēku. Es saku, nu, ko tev gars saka? Un kamēr, priekš sanita lūks mēlēs, jūs zināt, ka sanita iznāk lauku, viņa diezgan ilgreizē mēlēs lūdz, ja? Sapratāt, redzējušas, ja? Bet tu jūti, ka atnāk, ja? Kāpēc? Tas, ka tā ir dāvana viņai. Viņa gan reizēm saka, ka nē, bet tā viņai dāvana ir. Tā nav viņas, tā ir, tas nav Dieva, tas nav tas, ka viņa kaut ko iegūst. Vai, ja? Tas ir tikai tas, ka viņai jāļauj tam ir plūst. Tas ir citklēt. Ja? Un īstā lūkšana no debesīm, zina kāda ir pravietiska lūkšana? Kad tu lūdz medes, tev prāts paliek tukšs, tev jācīnās ar kaut kādiem, nu, kā mēs sakām, veļas mazgāšanām, veikalaiešanām, cits labo mašīnas, un kas tik viss nenotiek, un tu visu laiku viņš stum prom, un tu lūdz mēlēs, kamēr beigās tu esi atbrīvojis, sagatavojis ceļtām kungam, un tu pēkšņi sadzirdi kaut ko, tu sadzirdi, kaut kādu psalmu, ja? Es dzirdēju, es redzēju, ka Edvards, ja? Viņš augšā slavē, ja? Un pēkšņi viņš sāk kaut kādu psalmu teikt, ja? Vai kaut kas viņam arī, tas atnāk no gara, ja? Viņš nav iepriekš izmācījies to. Viņš nav, tu taču nemācījies pirms tam psalmas, vai ne? Mācījies? Es neticu, viņš pārāk slinks, lai mācītos. Tāpēc, ka es zinu, kā viņš mācījies skolā. Lielākā mācības bija gultā un bērni te nav, ja? Un beidzās ar gulēšanu. Tad viņš tagad tāda jaunā metoda uzliek uz galvas un tā. Un viss ienāk galvā. Ja? Ja viņš mācītos, viņš būtu bijis teicamnieks visur. Viņš nebija teicamnieks.
Bet šāds moments ir tāpat, jūs dzirdēsiet, kad Sanita lūdz, tu paskaties, ja? Viņa lūdz mēlēs, un jebkurš, kas te lūdz tā, ja? Bet, nu, vienkārši es zinu, kad nu, Sanita nāk lūdz pašā lietā, lūdz mēlēs, un tad tiņš viņa kaut ko pasaka, ja? Varbūt tas pat nav garš teikums, kāpēc viņa to sadzirdēja. Svētā gara lūkšanas ir šāds, ka tu sadzird no debesīm. Ļoti labi, ja tu zini vārdu vispār, tāpēc, ka tad ir svētais gars, viņa izmanto un pēkšņi tev atgādina, nu, kaut kādu teikumu, ja? Vai kaut kādu gabaliņu, vai kaut kādu izteikumu, vai kaut ko. Un svētais gars tādā veidā izmanto to, ja? Tās ir šīs lietas, ja? Bet es tā runāšu tālāk. Un tad Sanita palūdz manā kabinetā mēs bijām. Un Sanita tagad prasa tai sievietei, kā tad mēs sauksim meitiņu? Un sieviete saka, nē, mēs bijām pie viena bīskapa, dēls mums būs, un vēl viens bīskaps tur teica, tikai dēls. Un Sanita, zini kā, nu, un ko tu viņu tā aplam pateikusi tagad? Viņa apklusa, bēdīgi palika. Zini, kad sāļu skait rudenī? Kas piedzīma, kā tu domā? Meita piedzīma. Bet Sanita pateica šai sievietē arī vārdu šim bērnam, jo viņa dzirdēja vārdu. Estere bija jāsauc. Bet šie vecāki, par cik meklēja kaut kādu citu gudrību savu, viņi, protams, nosauc meiteni pavisam citā vārdā. Bet tas nav labi. Ja Dievs dod no debesīm, ja tu, tā ir tā kunga bijāšana, gudrība no debesīm, bīsties to kungu, neatgrūt to, ko viņš saka, nevajag atgrūst. Tas būs labs tavai dvēselē. Tas būs labi tev. Tavai labklājībai, veselībai, visam tas būs labi. Uzklaus to, ko viņš saka. Nesaki, es gaidīšu citu pravietu. Es esmu dzirdējis šādus teikumus. Kad kristiešu gadiem nepatīk tas, ko pravietis saka. Pasaka, es gaidīšu citu pravietu, pēc kā man to vajag, man to nevajag. Un beigās pēc lēk noteikti šausmīgas lietas. Un viņš pat ir aizmirsis, ka tādu bija tādu pravietojumu. Es domāju, ārprāts. Bijība ir gudrības sākums, un gudrība ir gars no debesīm. Un lai atnāktu Dieva gars un sāktu tev mācīt un vadīt, tev jāsāk ar to, ka tu izvēlies Dievu papriekšu. Saproti? Tas ir viss. Halleluja, kungs, mēs tev pateicamies par šo dienu, mēs tev slavējam, kungs, mēs tev lūdzam, palīdz mums piepildīties, palīdz mums piepildīties, palīdz mums piepildīties, palīdz mums piepildīties, palīdz, kungs, mums piepildīties, palīdz, kungs, mums piepildīties ar to garu, kas ir tevi, ar to garu, kas ir tevi, ar to garu, kas ir tevi, es gribu dzirdēt tavas noslēpes, es gribu redzēt to, ko acis cilvēki nav redzējusi, es gribu, kungs, ieraudzīt kopā ar tevi kaut kādas lietas, ja ne par sevi, tad par citiem, es gribu būt par to cilvēku, kas aizlūdz par citiem, kas nes šo tavu gudrību, tavu gaismu šeit uz šo zemi, kungs, es gribu būt kā zvaigzne, kura spīd, varbūt neliela zvaigzne, bet es atspīdēšu un es tavu gudrību atnesīšu uz šīs zemes, es tev pateicu, Tās. Es tev pateicos tās, ka tu man esi devis svēto garu. Es tev pateicos tās, ka tu esi devis svēto garu, ka tu esi devis šo kristību svētē garā, ka tu esi devis šo iespēju, kungs, savienoties ar debesīm un būt par tiem cilvēkiem, kas savienojas ar debesīm un ka var nonākt tavi gudrības dziļumi, Dieva dziļumi var nonākt lejā uz šo zemi. Es tev pateicos tās, ka tu esi mani izvēlējies, kungs, par savu trauku, ka tu esi izvēlējies, lai uz šo zemi atnest gaismu, tu esi izvēlējies savus bērnus. Un es tev pateicos tās, ka tu esi atvedis mani līdz Kristum. Es tev pateicos tās, ka Kristus ir atstājis man savu garu. Es tev pateicos, ka mani ir dzīvības gars. Šis dzīvības gars, kas piecels Jēzus no miroņiem. Piecels arī mani no manas dzīves kaut kādiem grūtumiem. Šis gars piecels mani tad, kad būs šī pastrā diena. Es tev pateicos tās, es tev slavēju, kungs, ka... Tu palīdz mums arī viss mazākais dzīves problēmās un lietās, tad, kad mēs meklējam tevi, tad, kad mēs meklējam tevi, kungs, mēs tev pateicamies, mēs tev slavējam šodien, mēs tev slavējam, mēs gribam, lai tavs gars mūsos attīstās, pieaug, Jēzus Kristus vārdā, svētais gars piepildi mūs ar savu gudrību, piepildi mūs ar savu gudrību, lai šī pasaules gudrība, kas ir mūsos, Jēzus vēl, lai tā iet mazumā, un tava gudrība mūsos pieaug, kungs, ka mēs ieraugam savu dzīvi pavisam citā, pavisam
mēs esam citā gaismā, Jēzus vārdā, tavā gaismā, no malas reizēm paskatīties un pareizo ceļu atrast savas dzīves problēmu džungļos. Es tev pateicos, kungs, es tev slavēju. Šodien par šo vārdu svētais gars nonāca par ikvienu, kas šodien uzmanīgi klausījās, kas grib iepazīt tevi. Svētais gars, es tev lūdzu, palīdz šiem cilvēkiem iepazīties ar tevi, palīdz, kungs, pieņemt šo tavu gudrību no debesīm, šos mīlestības vārdus, šos mīlestības valodu, šo mīlestības pilno valodu. Kungs, ka mēs varam teikt tevi patiesību un garām, mēs tev pateicamies par mēlēm. Mēs tev pateicamies par mēlēm, ka mēs varam teikt patiesību un garā teikt tavu vārdu. Teikt tavu vārdu, mēs tev pateicamies. Mēs tev slavējam, labā sīdā bēkā šī tīlo robo sādā sīja. Sīdām dabā sātā jābā sījā. Elo boko sērām dabā sīdā bēšīs, es tev lūdzu svētais gars. Patiesības gars runā uz ikvienu, lai kāds šeit saņemt gudrības atbalstu, šo gudrības atbildi, gudrība no debesīm, šī atbilde atnāk, gudrība no debesīm šajās dzīves situācijās, ar kurām tu esi šodien šeit, jo katram cilvēkam ir kaut kādas problēmas, ir kaut kādas lietas, ar ko tu netiec galā, varbūt tu esi nospiedis šīs problēmas lejā zemē kaut kur savas dzīves, kaut kādos kambaros ieslēdz, kā kafijas biezums nospiedis uz leju, un tu centies tos neievērot, bet svētais gads šodien saka, risini šo problēmu kopā ar mani, risini, es runāšu no cilvēkiem, viņš grib risināt kopā ar tevi šīs problēmas, viņš negrib, ka tevs negrib, ka tu paliec šajās problēmās, jo šīs problēmas lēnām pieaug, tas kļūst par kaut kādu nepareizu ceļu, pa kuru tu sāksi iet vienu dienu. Jēzus vādo rosīdā bēkā šādā basatājā, ilo bosu rondā bosīdā bēkā šādā barīdījā lērā basādā basīja, sīrām dā basādā bēkā šāsātājā labosīja, eron dā bosu rondā bosu šādā barīdījā lērā basādā basādā badājā basīja, eron dā basādā bēkā šāsātājā, sīrām dā bosu rondā bosu šādā basīja, ilo bosu rondā basādā bēkā šādā barīdījā lērā basādā basīja, Es tev lūdzu, kungs, Jēzus vārdā, lai šī dāvana, runāšana mēlēs, kungs, lai tā nonāk, patiešām, lai notiek tas pie cilvēkiem, Jēzus vārdā. Patiesa, basādā bēkās ir tie svētīgi, kas palīdz. Palīdz pārēt šiem rūktuma brīžiem, basādā basītījā. Elā basādā basātājā labāko sītījā, kungs, palīdz kādā mīlēt, iemīlēt savus vecākus, piedot viņiem Jēzus vārdā. Kungs, rabasādā basītā basītīlu, rabasādā basītījā. Saram, dā basītījā, Jēzu, tu biji šajā gudrībā. Jēzu, tu biji šajā gudrībā, tu izvēlējies iet cauri tam visam, iet cauri krustam, izdzer šo kausu, lai dotu citiem dzīvību, robo sada bēkā šitīja, šada bada dada jālo robo sitīja, ir robo ko sada bada šitā basītī, lai kāds savu šo vārdu ierauga, ka paklausīt Dievam vienmēr ir pareizi, paklausīt Tevam ir pareizi, pat ja tas liekas smagi un pavisam sāpīgi robo sida basīja, ir robo ko sada bada šitāja basīja, ir rondo do basītīdī jālā rabasātājā, robo sada bada šitā basītī, robo sada basītā basītīdā basīja, kādam Dievs šodien saka, tu meklēji palīdzību savai veselībai vispirms, tomēr ne pie manis. Tu meklēji palīdzību pie daktariem. Tu dzirdēji ļoti smagus diagnozes, bet es tev saku, ka tu esi dziedināts Jēzus Kristus brūcēs. Jēzus Kristus brūcēs meklē šo dziedinājumu. Un basīdā bašīsītīja meklē vārdu, kas nes dziedinājumu. Meklē to manā vārdā. Basīdā bašīsītīja pārdomā to. Pārdomā, jo mans gars ir dziļa prāta darbība. Vasarā basītīja, bašīdā basītīja. Lai tavs prāts ir nodibināts nevis ar to, ko tu izlasīji kādos žurnālos, nevis to, ko tu izlasīji internetā, bet ar manu vārdu, lai tavs prāts ir pilns, lai tavs prāts domā, ko es runāju par parādu, par iziešanu no parādiem, lai tavs prāts domā, ko es runāju, un paklausa tava sirds tam, ko es runāju par svētību, lai tavs prāts dzird un sāk saprast,
pareizos ceļus, lai atrod. Raba šada baka sitaja lara basitija. Om basitija lara baka sitida basitija. Elo boko saranto posida badadadada jala basataja. Aleluja, slava, slava, slava. Om basida baka sitida basija. Saranto posida baka sitija lara basada basitida basija. Sirandadadadada basada baka sitaja basada basitija. Aleluja, slava, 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 svētais gars. Sākas piepildi, piepildi kvienu, rabo sadabo šidabo sitīja. Sorandaba da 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 jala rabaka sitīja. Sadabo ko šidabo sitīda baka sarabo sitīja. Sino da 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 bosida baka šasataja. Sorando da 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 bosida baka ši sitīda bositīja. Ela bosiranda bosida baka šidabo sitīda bosīja. Kādam šonak sāpēk, kundis, sāpēk, kundis, sāpēk. Sāpē kaut kas. Jēzus vārdā es tev saku, rabo sīdabā šī sītīja. Soron dodododobo sītīdabā šī sītīja. Ja tu atvēri šodien savu dvēseli tam kungam, ja tu atvēri šim vārdam, tad no šīs dienas tev būs dziedināšana. No šīs dienas svētās, kas tev mācīs, rabo sīdabā sītīja. Iziet no šīs situācijas. O labo sorodobo sīdabā, ka šītīdabā sītīja. Soran da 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 ya lo robo kositiya. Si da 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 ya lo robo sa da baka shi da basitiya. Olo basi da baka si da bashi di ya robo si to pateizu svetes gars. Ke tu es šeit. Tu es šeit svetes gars to pateizu. On basi da basiya. Elo boko sa da baka shi ta ya la basi. Oran da ba di ya lo robo ka shi ta pa shi ti ya. Olo robo sa da bo sa da baka shi ta ya la basa da ba di ya lo robo si ya. Elo baka shi ra basa ta ta ya. Shi da baka si ti da ba robo sa da basi. Olo boko sara bada ya la raba sara baka sara basi da basi da soran da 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 basi da baka shi ti ti ya da basi elo basaran da basa da baka sara bada da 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 ya la raba sara wasi da bada ya la raba sara da basa da basi ti ya la raba sara basi ya eran da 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 baka shi ti ti ya la raba sara da basi da basi ti ya basi haleluya slava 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 la basa da basi ti ya siron do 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 da basa da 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 shi do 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 basa da boko si da basa da Eran da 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 ya lo boko so da bosi da bashi siya. Eran da bosi da baka si da bashi si ti lo ro bosi. Soran da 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 bosi di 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 ya la ra basa da basa ya. Eran da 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 bosi di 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 ya la ra baka sa da bashi si ti ya. En bosi da baka si da bosi ti ro bosi ti ya. Aleluja, es tev pateicu, svētais gars. Es tev pateicu, svētais gars, ka tu nonāci ar savu uguni. Ka tu nonāci ar savu uguni. Dziedini, ro basa da bosi ti ya. Dziedini šis sāpošās vietas, ro basa da bosi ti ya. Jēzus Kristus svētā visi dēsti, kas no tā kunga dēstīt, lai izzūd no šiem ķermeņiem. Lai pazūd no šiem ķermeņiem visi dēsti, kas no tā kunga dēstīt. Lai kas nav tā kunga dēstīt, jo viņš ir labs Dievs ar apasītību. Viņš nesūta nevienu slimību. Viņš neliek iet caurienai slimībai. Viņš ved ārā no slimības. Viņš ved ārā no slimības. Viņš ved ārā no slimības. Viņš ved ārā no slimības, tāpat kā viņš Dāvidu ved ārā no visām lietām. No visām likstām viņš ved ārā. Visām likstām, bet Dāvids saka, piesauc to kungu patiesībā un garā. Piesauc lietu savu cerību uz viņu. Vispirms lietu cerību uz viņu. Vispirms lietu cerību uz viņu. O roba sida baka šatāja. Jo lobo soro dobo sida basi tida bašīja. Jo lobo baka sara da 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 ja bosīja. Halleluja, slāva te pas. Halleluja. Halleluja. Mums ir kāds cilvēks, kas nelūdz mēlēs, kas gribētu. Visi lūdz mēlēs. Es došu vārdu tagad teikt Eduardam. Es ticu, ka viņš arī runās patiesībā un garā. Viņš ilgi nerunās. Es ilgi nerunāšu. Halleluja! Dod slavu Dievam! Tā. Mēs visi esam lielākā daļa droši vien. Visi esam skolās gājuši, mācījušies, vai ne? Skolās ir tāds teiciens... Atkārtošana ir zināšanu māte. Un dievbijība ir gudrības sākums. Amēn. Un dažas lietas mēs dalītās. Es vienkārši klausījos un sanāca tā, kad arī es gribēju nedaudz padalīties par šo Salomonu, par šo cilvēku, kas gribēja izdibināt šo gudrības noslēpumu. Un mēs varbūt tās tā, paņemsim Salmans mācītājs. Nu, parasti Salmana mācītāja zin, kur las?
kur tu var dzirdēt Salmona mācītāju visbiežāk. Brīvāšām mērēs. Tad kaut kā cilvēka aizdomājas par mūžību, par gudrību, par daudzām lietām, un kad cilvēks kailas ir šai zemē ienācis, un kailam no šajienas jāaiziet, un neko līdzi tu nevar paņemt. Bet ir lietas, kuras tu var iemantot, kamēr tu dzīvo. Un tad Salmona mācītāji varbūt sāksim no 7. Nodaļas. Tātad tie ir dažas lietas, mēs šodien dzirdējam, ka nevajag runāt, ja, ka aptur šo melus lietas, kuras mums, no kurām mums jāsargā sevi. Un 7. Nodaļā, varbūt tās sākumā izlasīsim šo 21. Pants, tas tāda neliela atskaņa un vēlreiz atkārtošana, ja, zināšana māte, nepiegriez pārmērīgu vērību arī visām runām, kas tiek runāts. Citādi tu kādreiz varētu pat dabūt dzirdēt, ka tavs kalps tevi apsmej. Jo to tu it labi pats zini, ka arī tu esi citus zobojis un apsmējis. Paties vārdu, vai ne? Un tāpēc, nu, visas runas nevajag iegaumēt un visu pārunāt atkal un atkal, un tad viņš jau tā kā droši vien arī uz savas ādas ir baudījis to, ka Salmans ir piedzīvojis, tāpēc arī ierakstījis šeit. Un un tātad šeit gudrība. Labi, sāksim pēc tam, tātad no 9. Panta, vēl 7. Nodaļa no 9. Panta, neļauj sevi pārmērīgi ātri pārņemt dusmām, jo dusmas mājo nelga sazotē. Nejautā, kā tas nāk, ka senie laiki ir bijuši labāki nekā tekadējie. Tas nebūtu gudrs jautājums. Gudrība? Ja? Piefiksēji? Citreiz saka cilvēki, nu, citreiz saka, ka ir, nav muļķīgi jautājumi. Šeit Salmans pasaka, ka tomēr viens ir muļķīgs jautājums. Kā tas tā var būt, ka tagadēja laika ir sliktāk nekā iepriekšējiem? Tas nav gudrs jautājums katrā ziņā. Un citreiz saka, ka nav muļķīgi jautājumi, bet ir kaut kādas, tur atbildes bija muļķīgas vai nepareizes, kaut kā tāds bija. Bet tātad šeit Salmans saka, nu, ka nevajag to jautāt. Gudrība ir laba kopā ar mantojumu un ir ieguvums tiem, tātad gudrība ir ieguvums tiem, kas sauli redz. Ja gudrības pavēnī cilvēks jūtas tik pat droši paslēpts, kā naudas pavēnī. Bet gudrības pārākums ir atziņā, ka gudrība dod dzīvību tiem, kam tā ir. Uzlūko Dieva darbu, un kurš gan var darīt taisnu to, ko viņš ir darījis līku, baudi labumu labā dienā, bet arī ļaunu dienu ņem par labu, jo Dievs dara gan šo, gan to, tāpēc, ka cilvēkam nebūs zināt, kas būtu pēc viņa nāves. Un šeit arī, ja tu palasīti, šeit ir diezgan interesanti, tātad es ieteiktu, kaut kā viendien es arī atšķīru, gribēju Salmanu pamācības, bet atvēru Salmanu mācītāju, un es sāku lasīt, un tikā skatos, viss beidzās grāmatu, jau izlasīju viss kaut kāds, cik tur bija 10 nodaļas. Un Salmans šeit ļoti daudz viņš uzdod šo jautājumu. Kāds labums mums viss šīs bagātības? Mēs strādājam, mēs cenšamies, mēs kaut ko krājam. Un kā mēs sākumā dzirdējam, neko no šīs zemes mēs nevaram paņemt. Un tas viss paliks kādam. Un mēs nezinām tas, kāds viņš būs gudrs vai viņš būs nelga. Tātad tas viss mūsu pūles vai ap šo materiālo vai tas... Nu, vai tas būs, nu, vai tās mūsu pūles būs bijuši vērts, tā visa, jo mēs atstājam, viņš saka, es esmu ķēniņš, es šeit, mēs varam, nu tā, lai pasmaidīt nelielu varbūt atkāpi. Viņš sākumā, viņš raksta. Otrajā nodaļā viņš saka, es pirku kalpus un kalpones, man bija arī kalpu saima, kas bija dzimusi manā mājā. Viņš stādīja sev dārzus, raka dīķus. Tā tad man piederēja lielopu un sīklopu ganāmpulki. Lielākā daudzumā nekā visiem tiem, kas bija bijuši pirms manis Jeruzalemē. Un es jau sakrāju kaudzēm sudrabu un zeltu, dārgumus no ķēniņiem un no zemēm.
Sagādāju sev dziedātāju, visdziedātājs, un kas mēdz būt cilvēku galvenā iekāra sievas sievu galā. Tad jā, bija jāpasmaid. Tā es pieaugu spēkā un kļuvu pārāks par visiem, kas pirms manis bija bijuši Jeruzalemē. Un man palika arī mana gudrība. Un neko no tā, ko manas acis iekārvēs tām neatrāvēs, neliedz savai sirdī arī nekādu vēlēšanos, jo manai sirdī vajadzēja priecāties par visu manu paveikto darbu. Un tā bija mana alga par visām manām pūlēm. Un beigās viņš nonāk pie secinājuma, ak vai, viss bija tukšums, niecība un vēja ķeršana, un nekad nekur nav nekāda iegūma zem saules. Un šeit viņš tālāk atkal mēģina citas tad lietas izdibināt, kas viņam dos to nu, tā kā piepildījumu, kas ir šis dzīves mērķis. Un beigās viņš nonāk pie atziņas. Es atzinu, ka viss, ko Dievs dara, tas ir 3. Nodaļā, 14. Pants, ka viss, ko Dievs dara, tas paliek mūžīgi. Tam nevar neko nec pielikt, nec atņemt. Un Dievs to visu ir tā iekārtojis, lai viņu bīstas. Dievbība ir gudrības sākums. Ja mēs atceramies Salmanu, tad mēs zinām arī, ka viņš lūdz Dievam šo gudrību. Un Dievs viņam deva, un Dievvārds saka, kam pietrūkst gudrības, tas, lai to prasa Dievam, un Dievs to dos. Un ja mēs atceramies šo teicienu atkārtošanu zināšanu māte, tad mēs, ja mēs lasām Bībeli, mēs rakstam lasām vairākas rakstvietas, varbūt tās pa vairākām reizēm, un tu to vārdu tu atceries, un tā ir šī atkārtošana, ka tas vārds paliek tevī. Un kaut kādās situācijās Svētais Gars varēs to vārdu tev atgādināt, varēs tev dot šo gudrību. Un slavu Dievam par to, tāpēc Dievs viss ir iekārtojis tā, un viņš to ir iekārtojis tā, tāpēc, lai viņi bītos. Un tātad dievbība ir gudrības sākums. Un un vēl atgriežoties pie 7. Nodaļas, mēs varam apstīties 29. Pantu. Bet redz vienu lietu gan es esmu atradis proti, ka Dievs cilvēku ir radījis taisnīgu. Bet viņi paši ieslīgs daudzējādā neattaisnējumā gudrošanā. Tātad mums nav pašiem daudz jāgudro, mums ir jāfilozofē, mums ir jāprasa Dievam, un viņš atklāja savus noslēpumus. Šo atklāsums grāmatu, piemēram, es nesen darbā satikos ar vienu sievieti, nu viņa no citu uzņēmumu, bet viņa kaimiņos strādā un kaut kā mēs tā sākām runāties, izrādās viņa ticīgi arī, un viņa lūdz Dievu, un nu, uz baznīcu viņa tā baiga aktīvi neiet, bet nu, tā bija, un viņa teica, ot, Eduard, es tikko izlasīju visu atklāsums grāmatu. Saku, un es jūtos tādu muļķi, es vispār neko nesaprotu. Man bija jāstrādā, es nepaspēju pateikt, ka nu, atklāsums grāmatu, ka tu lasi, tad nu, jebkura grāmata, ka tu lasi Bībeli, prasa, lai Dieva gars, lai tev to atklāja, lai tev dod gudrību. Jā, bet tas vienkārši parāda to, kad cilvēks ar savu gudrību nevar izplest Dieva noslēpumus. Un Dievs to tā ir iekārtojis, lai viņu bīstās. Jo ir kaut kas pāri tam, ko mēs redzam, ko mēs ikdienā varbūt ar fiziskā pasaulē piedzīvojam. Un Salmans mācītājs 11. Nodaļā. Mēs tātad ļauj savai maizei iet pār plašo jūru. Pēc daudzām dienām tu to atkal atdabūsi. Pasaka, es atdabūšu. Tāpēc sadali to pa 7, pat 8 braucieniem, jo tu nezini, kāda nelaime var notikt virs zemes. Kad mākoņi ir lietus pilni, tad viņi liek ūdens straumēm izlīt pār zemi. Un ja kāds gāžas uz dienvidiem vai uz ziemeļiem, tad tas arī paliek tajā vietā guļam, kur ir kritis. Kas nepārtraukti novēro vēju, tas netiek pie sēšanas.
un kas vienmēr raugās uz padebešiem, tas netiek pie ražas ievākšanas. Gluži tāpat, kā tu nezini, kāds ceļš ir vējam, nedz arī kā veidojas kauli grūtas sievas miesās, tikpat maz tu pazīsti Dieva rīcību, kā viņš visas lietas veids. No rīta sēja savu sēklu un neļauj mieru savai rokai līdz pat vakaram, jo tu nezini, kas izdosies, vai šis vai tas, bet varbūt, ka izdodas arī abi vienlīdz labi. Šie ir gudri vārdi, ja? Tātad sej, un citā vietā vēl rakstīts sej laikā un nelaikā. Un ja mēs runājam par sēšanu, par finansēm, par sēšanu, tas mūsdienās tas ir sēšana, tas ir finanses vairāk, bet kadreiz cilvēki nesa graudus, nesa kaut kādas tādas lietas, kas, nu, ko reāli vajadzēja izaudzēt. Un mēs mūsdienās mēs redzam, ka šī sēšana, ka tā var būt arī tie labie darbi, ko mēs varam darīt ar tām finansēm, ko Dievs mums dod iemantot. Viņš dod spēku mūsu rokām iemantot bagātības. Un tāpēc arī, kad bija viens vīrs, redzēja man, ja nemaldos, varbūt Kreflo dolārs vai kāds cits viens sludinātājs, viņš teica, ka mans nodrošinājums, nu tātad Dievs, nu tas, ko es varu sastrādāt, tas, ko es caur savu darbu, ejot uz darbu ikdienā strādāju, tas, ko es varu sastrādāt, tas ir sēkla. Bet mans nodrošinātājs, tas ir mans Dievs. Tad es sapelnu sēklu un Dievs dod šo, nu, tas pēc tam jau atkarīgs no manas ir, vai es cenšos izdzīvot no šīs sēklas, ko es esmu sastrādājis, vai es ļauju šai maizei iet par plašo jūru. Un pēc daudzām dienām tu to atkal atdabūsi. Un mēs zinām šo arī, tas no Dieva vārda ir šis teiciens, ko sēs, to pļausi. Ja? Un Dievs ir Dievs apsolījums, viņš teica jau pirmajā Mozes grāmatā, viņš teica sēšana un pļauja nemitēsies. Būs tātad saulēkts un saulriets būs un sēja un pļauja nemitēsies. Tas ir mūžīgs likums. Un šodien mēs esam dievnamā, mēs dzirdam par šo gudrību, mēs varam pievērst savu ausu šai gudrībai, mēs varam atvērt savu sirdi, mēs varam ļaut šai maizei, šiem dievu likumiem sākt darboties mūsu dzīvē. Un vēl varbūt tātad šo vietu, tātad, turpinot tēmu par sēšanu, tātad tā jau ir droši vien vairāk jau zinām, pazīstam, tātad Malahijas grāmata, tā ir pēdējā grāmata vecajā derībā, trešā nodaļa. Uz zemes mēs dzīvojam un mēs ejam, kā saka, no spožuma uz spožumu. Un mēs nākam pie Dieva, lai viņš mums palīdzētu kļūt labiem, ja cilvēks pats nespēja kļūt labs. Nu, mums grūti ir saprast īsti, kas tad ir labs un kas nav, jo mēs varam domāt, ka tas ir labi, bet izdarīt reāli ļauni. Mēs zinām šo stāstu par tauriņu, ja, kad tauriņu izņemot no šīs kūniņas ārā, gribot palīdzēt, it kā izdarot labu, cilvēks var, nu, ja var liekt tauriņam šo iespēju, ka viņam jāizcīnās ir, un viņš kļūst par krāsainu skaistu tauriņu. Ka viņam tas ir, to Dievs to procesu tādu ir iekārtojis. Un mēs arī nākam pie Dievu, un mēs šeit varam apstīties, tātad, bet kas, no trešā nodaļa otro pantu, bet kas var izturēt viņa atnākšanas dienu? Un kas varēs pastāvēt, kad viņš ieradīsies? Jo viņš ir kā zeltkaļa kausētāja uguns un tā, un kā veļas mazgātājs sārms. Viņš sēdēs un kausēs un dzidrinās sudrabu, un viņš šķīstīs levie bērnus un pārkausēs viņus pamazām kā zeltu un sudrabu ar vien tīrākus. Tad viņi nesīs tam kungam ēdam upuru īstā taisnīgumā. Un tam kungam tad labi patiks Jūdas un Jeruzalemas ēdamais upurs kā senajos laikos un priekš ilgiem gadiem. Tātad mēs tagad nākam, pielūdzam Dievu, bet Dievs saka, viņš nāks un vēl mūs veidos taisnāks un vedīs no
no spožuma uz spožumu, no uzvaras uz uzvaru. Un interesanti ir šeit var pieminēt par zeltkalu, kad viens vīrs viņš dalījās, viņš bija prasījis ar īstu zeltkalu, viņš bija prasījis, kā tu zini, un tu karsē to zeltu, kad tu tur pieņemsim izgatavo gredzenes, rocas lietas kaut kādas, tu karsē šo zeltu, kā tu zini, ka viņš ir gatavs, ot, ka tagad viņš ir jālēj, tagad viņš ir tieši tā kā vajag. Un tas zeltkals viņam atbildēja, viņš saka, ka es viņu karsēju, un tad, kad es redzu tajā zeltā savu atspulgu, tad es zinu, ka tas ir gatavs, tad es leju. Tā kā, nu, to tu vari paturēt sev prātā, ka tad, kad Dievs redzēs mūsos savu atspulgu, tad viņš zinās, ka mēs esam gatavi, un viņš varēs mūs pielietot. Un es ticu, ka viņš, tā nav tikai viena reize, kur mēs varbūt sagaidām, jo šeit ir teikts, ka viņš kausēs un dzidrinās sudrabu, pārkausēs viņus pamazām. Šeit tu var atcerēties arī stāstu par goda trauku, ko veido. Pasaka, esi būs trauks Dievu godam. Un ka šo trauku, kad stāstīja viens cilvēks, kā veido šos traukus kaut kādus speciālos īpašos, ka viņu uztais no māla viss, kāds viņš būs ļoti skaists. Un šis podnieks paņem to trauku un sasiti. Viņš viņu uzmanīgi salīmē, katru atkal salīmē, visus pa daļiņām saliek kopā. Un atkal sasist. Un atkal salīmē. Un atkal sasit. Un atkal salīmē. Un līdz pienāk viens brīdis, kad viņš šo trauku viņš gāž, un tas trauks neplīst. Tad tā līme viņa tur pietiekoši cieta kopā, un viņš neplīst vairāk. Tāpēc, un tad viņš jau viņu varbūt tās tur apglezno un tālāk pilnveido. Bet tas sagatavošanas darbs nav īpaši varbūt tās patīkams, un tas, es domāju, arī laikietilpīgs ir. Tātad šis zeltkals, viņš kausēs. Un Malahijas grāmatā arī ir šī, droši vien visiem zināmā vieta, bet atnesiet katrs savu desmito tiesu, 3. Nodaļa, 10. Pants. Varbūt sāks nedaudz ātrāk. Nu, labi, pēc tam, tātad, bet atnesiet katrs savu desmito tiesu pilnā vērtībā manā klētī tā, lai arī manā mājā būtu barība. Un pārbaudiet tad mani šai ziņā, saka tas kungs Cebots. Vai es arī neatvēršu debesu logus un nelikšu svētībai pa tiem pārpilnībā nolīt pār jums? Un es padzīšu jums palīdzēdams Rīgo postītāju kukai no jūsu labības laukiem, lai viņš tos neizposta un lai koks jūsu vīna dārzā jums nebūtu neauglīgs, saka tas kungs Cebots. Lai arī visas tautas jūs daudzinātu par svētlaimīgiem, jo jums pašiem būs liela labuma un augsta cieņas pilnai zemē būt, saka tas kungs Cebots. Un šeit, ja mēs lasam tālāk vēl, šeit mēs atkal nonākam pie šī mutes, jeb mēles varas. Jo arī Salmanu pamācībās, kā ir rakstīts, ka mēle ir mars loceklis, bet to tik grūti ir novaldīt. Tik grūti ir viņu novaldīt. Un šeit atkal tālāk jau mēs varam izlasīt tātad gudrību, teiksim, par sēšanu, par pļaušanu, tātad laid maizi pār ūdeņiem, sēj laikā un nelaikā, jo tu nezini, kurš tev, kura sēkla labākas augļus nesīs, kura ātrāk, kur vēlāk uzdīgs. Un šeit tātad kungs Cebots saka atkal tā, jūs vēršat pret mani nepiekāpīgu valodu, saka tas kungs, un jūs atkal jautājat, ko tad mēs tev runājam pretī? Ja var to vien, ka jūs sakāt, ir vēltie cilvēks kalpo Dievam, un kāds labums mums no tā, ka mēs turam viņa baušas un bēdu pilni, panesam visdažādākās dzīves grūtības. Tā kunga Cebota priekšā. Tāpēc mēs daudzinām laimīgs esam likuma ievātājus, bezdīvīgo skaits pieaug, viņa kārdina Dievu, un tomēr tas viss viņiem iziet labi. Un Salmanu mācītāji tur arī tagad neatgriezīsimies, bet tur ir teikts, ka Salmans, es novērojis vienu netaisnību, ka taisnēs mirst ātri, aiziet bojā, viņam kaut kas, un bez Dievs viņš piedzīvo ilgu mūžu. Varbūt tas tāpēc taisnēs, ka viņš ir bijis kaut kādā, kā saka, kondīcijā, viņš aizgājis pie tēvera. Bet bezdievīgajiem ir šis žēlastības laiks, un Dievs cer, ka cilvēks varbūt atgriežas.
bet tie, kas vīstas Dievu savā starpā, mierina cits citu. Tu var varbūt iedrošināt kādu pateikt, tu bīsties Dievu, es tev var iepriecināt un mierināt. Tas kungs visu dzird un visu vēro. Pateiksim to kopā. Tas kungs visu dzird un visu vēro. Un viņa priekšā ir rakstīta piemiņas grāmata tiem, un viņa priekšā ir rakstīta piemiņas grāmata tiem, pateiks skaļ, jo ticība nāk no kā? No dzirdēšanas. Tātad, tas kungs visu dzird un vēro. Un viņa priekšā ir rakstīta piemiņas grāmata tiem, kas to kungu bīstas un domā par viņa vārdu. Tu esi šodien šeit. Tu dzirdēji Dievu vārdu. Un es ticu, ka tu kaut kas paliks tev un pārdomās vēl Dievu vārdu. Un Dievs saka, tai dienā, saka tas kungs Cebots, ko es izraudzīšu. Mums gribas, lai Dievs tajā dienā izdara, kad mēs izraugām. Bet ne, Dievu prāts nav mūsu. Mūsu prāts nav Dievu prāts. Tai dienā, saka tas kungs Cebots, ko es izraudzīšu, viņiem būs būt manam īpašumam, un es viņus saudzēšu kā vīrs, saudzēju savu dēlu, kas viņam kalpo. Dēli arī dažādi. Ir kāds, kurš kalpo, un ir kāds, kurš nekalpo. Un šeit tālāk mēs lasām, ka... Un jums savukārt būs jāredz, kāda ir starpība starp taisno un bezdievīgo. Tā ir viena atšķirība, ja? Taisnais un bezdievīgais. Un starp to, kas Dievam kalpo, un to, kas viņam nekalpo. Šie jau kalpo un nekalpo, tie var būt abi divi taisnie. Bet viens kalpo, viens pavada varbūt tās laiku šeit draudzē, viens varbūt atnāk izmazgāt grīdu, viens atnāk zupas irtuvē kaut ko palīdzēt, kaut kādas lietas. Un, kā es gribēju teikt sākumā, kad tagad mēs vairumā gadījumu, tas ir finanses, jo mēs tērējam laiku kaut kur, lai mēs nopelnītu kaut ko. Un tad vienkāršāk ir cilvēkam atnest ziedojumu naudas formā nekā atnākt un varbūt tās laiku, bet tad, ja tev, teiksim, ir brīvs laiks, un varbūt tās tev nav aizņemts, tev vienkāršāk ir atnākt, varbūt tās un kalpot ar savu laiku un būt šeit. Un kā es biju dzirdējis šīs liecības arī, kad cilvēks, ka viņi atnāk uz baznīcu, viņi šeit bija, tad mums tad krusts vēl bija redzams, ja, kad tu piepie šajā altāru un tu jūti, ka Dievs ir šeit, ka tu esi šeit, un tas ir Dieva noslēpums. Un mēs ar Anatoliju kādreiz arvēl, kad mēs kopīgi to zupas ir to cēlām, ka mēs te nakšņojām, tad beigās kaut kā spriedām, ka jā, ka tad, kad tu pavadi vairāk laika, tad, kad tu dari kaut ko, kad tas, nu, tā vieta paliek mīļāk. Un tur, kur tu ieguldi savu laiku, tās ir arī tavas vērtības. Un Dievvārdā teikts, ja tur, kur tava bagātība, tur, kur tava manta ir, vērtības ir, tur būs arī tavs sirds. Un ja mēs savu sirdi piesienām pie šīm laicīgām vērtībām, tad, kā Salamans mācītājs teica, nu, ja viņš pazaudē visu šo mantu, pazaudē, pie kuras bija piesiet šī sirds, tad viņš arī pēc tam viņa visu dzīves jēga pazūd. Bet ja mūsu sirds ir piesieta pie Dievu, pie tā, mēs zinām, ka Dievs ir tas, kurš dod un atmaksā, ka viņa priekšā ir piemiņas grāmata, un tai dienā, ko viņš izraudzīs, viņš to piepildīs, ja viņš pateiks, tu esi mans īpašums, un es tev atmaksāju pēc tavas uzticības. Tad mēs zinām, tad mēs nezaudējam, nekrītam galīgā izmisumā. Un pēdējo rakstiet mēs apskatīsimies vēl tātad desmitās tiesas ziedojumu, un Dievam ir piemiņas grāmata, un viņš visu redz un dzird. Un ja mēs nākam pie viņa, tad mums nākas ticēt, ka šie vārdi ir patiesi. Un mēs varam atvērt vēl vēstuli Filipiešiem. Esat dzirdējuši to dzējolu. Un Filipīcev ņiet problēm. Bija tā dziesma kādreiz. Glavā 4, 6, 7. Ne zaboķis ni ačom, pēc Božīm ir na polni dom. Šalom, šalom, šalom. Un paņemsim to līdz Filipiešiem, izlasīsim. Tas ir, nu, vienkārši padalīšos ar to, kas uz manīm runāja. Filipiešiem tā būs tāpat 4. Nodaļa,
Tikai apskatīsimies, nu mēs varam izlasīt arī tātad priecājieties, no 4. Panta sāksim 4. Nodaļa, tātad dziesmiņā bija 6. Un 7. Pants, tātad sāksim no 4. Priecājieties iekštā kunga vienmēr, es vēlreiz teikšu priecājieties, jūsu lēnība, lai kļūst zinām visiem cilvēkiem, tas kungs ir tuvu, nezūdoties nemaz, bet jūsu lūgumi, lai nāk zinām Dievu priekšā, ar pateicību ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Un Dieva miers, kas augstāks par visu saprašanu, pasargās jūsu sirdis un jūsu domas Kristu Jēzu. Dieva miers, kas ir augstāks par visu saprašanu, pasargās jūsu domas, jūsu sirdis pirmkārt un jūsu domas Kristu Jēzu. Beidzot vēl, brāļi, kas vien ir patiesis, kas svēts, kas taisnas, kas šķīsts, kas patīkams, kam laba slava, ja ir kāds tikums un ja ir kāds cildināms, par to domājiet. Un ko jūs esat mācījušies un saņēmuši un dzirdējuši un redzējuši pie manis, to dariet, un miera Dievs būs ar jums. Tātad mēs nākam uz Dievu, mēs ejam pielūkšanā, mēs lūdzam, mēs slavējam, mēs pienesam, un es ticu, ka tas viss ir tīkams Dievam. Un Dievs būs ar mani un ar tevīm. Un šeit palasīsim vēl tālāk, ko Pāvils saka. Esat dzirdējuši tādu rakstiet, mans Dievs apmierinās katru jūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu. Ja? Parasti šo visu, šito pantiņu daļu visu paņem ārā no konteksta. Un nu, tas viss ļoti labi skan. Mans Dievs apmierinās katru, teikt, manu vajadzību. Pirmkārt, šeit ir atšķirības starp vēlmēm un vajadzībām. Nevienmēr tas, ko mēs gribam, ir mūsu vajadzība. Bet Dievs apmierina vajadzības. Un tajā dienā, kad viņš izvēlas, nevis tad, kad mēs izvēlāmies. Tāpēc mēs ejam cauri šai pacietības skolai un mums nākās gaidīt un lūgt un paļauties uz Dievu. Bet šeit ir tātad, pirms šis apsolījums nāk, tiek pasludināts. Apskatīsimies, kas bija pirms tam. Bet es ļoti priecājos iekštā kunga par to, ka jūs jau atkal esat atplaukuši gadībā par mani. Jūs gādājat arī agrāk, bet jums trūka izdevības. Jums trūka izdevības, ja? Es to nesaku trūkumu dēļ, jo es esmu mācījies būt pieticīgs ar to, kas man ir. Es protu būt zemes, protu arī dzīvot pilnībā. Nekas man nav svešs, protu būt paēdis un izsalts, dzīvot pilnībā un ciest trūkumu. Es visu spēju tā spēkā, kas man dara stipru. Šeit arī vien pazīstam tādu. Tāds, ja, iedrošinājumu vārdu, es visu spēju tā spēkā, kas mani dara stipru. Tomēr jūs labi darījāt ņemdami dalību manās bēdās. Jūs, filipieši, jau arī zināt, ka evaņģēlijas sludināšanas sākumā, kad es izgāju no Maķedonijas, neviena draudze nebiedrojās ar mani došanā un ņemšanā kā vien jūs. Tad šeit ir paslēpts šī atslēga. Ko tad viņi darīja? Kāpēc Dievs apmierinās katru viņu vajadzību? Kāpēc Pāvils viņiem teica šos iedrošinājumu vārdus, ja? Tātad viņš, kad izgāja sludināt evaņģēliju, neviena cita draudze nebiedrojās ar viņu, nepalīdzēja viņam, viņu šeit darbā. To jūs uz Tesaloniku vienreiz un otrreiz sūtījāt manām vajadzībām. Ne, it kā es meklētu dāvanu, bet es meklēju augli, kas vairotos jums par labu. Es visu esmu dabūjis un man ir pa pilnam. Es esmu piepildījis kopš saņēmu no Epafrodīta jūsu dāvanu, šo saldo smaržu, Dievam pieņemamu, patīkamu upuri. Tāda šī draudze, viņa nosūtīja šo dāvanu evaņģēlī darbam. Viņa sēja Dievu darbā. Un tāpēc Pāvils teica viņam, mans Dievs apmierinās katru jūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu. Dievam mūsu tēvam, lai gods mūžīgi mūžos āmen. Tātad to var vienu pateikt sev, tātad es visu spēju tā spēkā, kas man dar stipru. Un mans Dievs apmierinās katru manu vajadzību. Pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu. Un es ļaušu šai maizē, šai sēklē, kas manās rokās ir plūst pa ūdeņiem. Un lai viņa
plūst un lai tā atgriežas atkal, lai tā nes augļus. Kungs, mēs tev pienesīsim tūlītās ziedojumus. Paņem savu upuru rokās. Kungs, mēs tev pateicamies, ka tu dod spēkumus iemantot bagātības. Ka tu dod mums šo gudrības sākumu, dievbību, kungs, ka mēs varam būt tavā namā dzirdēt šo vārdu. Kungs, mēs šodien atsakamies no visiem šiem vārdiem, ko mēs varam lasīt Malahijas grāmatā, šo kurnēšanu, runāšanu, šaubas, neticību. Kungs, mēs sakām, lai tas, ko mēs šodien dzirdam, lai šī ticība, šis apsolījums, ka tu piepildi mūsu vajadzības, ka tu dodi izdoties visām mūsu lietām, Kungs, ka mēs varam pārbaudīt Tev, kad mēs pienesam Tev desno tiesu un ziedojumus, kungs, Tavā namā, lai nekā netrūkt. Mēs šodien to pienesam, mēs pieņemam savās sirdī šos vārdus, un mēs sakām, lai katru mūsu vajadzību ir apmierāta. Mēs ticam Tev, ka Tu redzi katru mūsu vajadzību, Tu redzi katru mūsu situāciju, kurā mēs ejam, un mēs paņemam šodien šo upuru, mēs pienesam Tev to. Mēs pateicamies par tām darba vietām, caur kurām mēs esam svētīti. Mēs svētījam mūsu valdības un varas viss, kas stāv virs mums un pār mums. Mēs pateicamies, ka neskatieties uz to, ka cilvēki ir virs mums. Tu esi mūsu nodrošinātājs. Tu esi mūsu svētība avots. Kungs, mēs pieņemam Tavus apsolījumus. Mēs pieņemam šo apsolījumu par Tavām vajadzībām. Mēs pieņemam, Kungs, šo apsolījumu, ka Tu dod izdoties šīm sēklām, tu liec šai maizei atgriezties atpakaļ pa ūdeņiem, Tēvs. Mēs paņemam šo sēklu savās rokās, kungs, mēs pienesam Tev šodien. Mēs paceļam Tev pretī un sakām, Tēvs, pieņem man pateicības upuru, lai slavā un pielūksmē un pateicībā viss šīs mana slava, mana pielūksma, kungs. Un lai mana mute ir šodien, kungs, pasargāt, svētīt, kungs, lai nerunāja neticību vārdus. Lai mēs nesakām, ka veltīgi ir kalpot Dievam, ka veltīgi ir ziedot Dievam. Kungs, mēs ticam un paļaujamies, ka savā laikā Tu visu dari skaisti un brīnišķīgi, kungs. Kungs, mēs bīstamies Tev, mēs ticam Tavam vārdam un mēs pienesam Tev šo upuru. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Un Tu var nākt un ielikt ziedojumu. Traukā un...